Juriju, Čau visiem, čau visiem. čau, čau. Jau mūsu skatās 270 cilvēki. Gadreiz, jā. Nebūtu jau grūti, nebūtu jau slikti. Aizsargs bortā, pretinieku uzbrukums aizslido tālāk. Labu vakar. Kristaps Kažocīšs, labu vakar. Labu vakar. Sanākam. Varam nošārēt sienas tapetē vēl kaut kur, lai vairāk cilvēku uzzina. Ja tās joprojām pastāv, ABF forums, un pirmdienas vakaros ir atbildes uz visādiem datoru apjautājumiem un vēl visādiem citiem brīnumiem. Tā kā... Andrim Daugavana gan jauna pilde. Lēnām tuvojas klāt. Viņš man atgādīt, zin ko, zvaigžiņu kar, nē, bet šito te tur ir viens. Vai magmaksā, Bojeviki. Man drīzāk atgādīt, zin pa kaut ko, ir Bojeviki tur, kur kaut kas notiek tuksnesī. Jā, Madmax. Madmax šitās te visas jāmiņš izlien ārā no putakļa mākoņa, viss noliek. Tu vien bija čotka šitās. Pasat, jā, baiga labi tās. Hardcore jā, Jakes. 25 cilvēki, 26. Ja varat lūdzu pašārēt. Kristapam, ja nekļūdos šodien dzimšanas diena, Kaspar? Kristapam Bernānam šodien dzimšanas diena. Wow, sveiciens! 4. jūnijas. Man liekas šodien, Kristaps šodien, vai, ja? Lai vakar bija. Šodien nav amerikāņu neatkarības diena, ko? Ko tu saki? Amerikāņiem nav neatkarības diena šodien, ko? 4. jūnijas. Tas truns pa amerikāņiem, Kristapam Zimeni. Arī jā. Ej! Roland nu, Zirskis. Ja savāksies 80-100 cilvēki, tad es šodien izspēlēšu vien datoriņu atkal. Baigi smukiņais. Labiņš tās 14 cauls, super plāns, viegls. Tā taču būs arī. Tā. Paga, uzmanīgi. Smukulītis, tā kā tusējam šārēm, skatāmies. Tā, super. Gaidam. 80-100 cilvēki, nu būs. Čau visiem, čau Viktors. 4. jūlijā, 4. jūlijā. 4. jūlijā, pareizi. Man kaut kas bremzes amerikāņi, viņi vienmēr bremzē visu. Vo, nevar jūlijā, ne? Viktors, labvakar. Šodien, Kristaps saka šodien. Ha? Nu? Kristap. Nu, vecīt. Zimene, live. Jau sauc kaut kas, ne? Ko mēs varam tādu izdarīt šodien, Kristap? Mēs tev varam noreklamēt, negrib? Ko tu gribi, lai mēs pasakam to labi? Pateiksim tā visām brīvām meitenēm, kas ir nepieciešams. Un Džeki, kas grib visi atpūsties, visi brauciet pie Kristapa. Kristap, saucam tavu adresi, telefonu numuru, mobilo telefonu numuru. Mēs iet un apnāk 20 tūkstoši cilvēku. Labvakar. Labvakar visiem. Valentīna, labvakar. Ina Petera. Labvakar. Oi, Kaspar. Kā neiet? Tas jauns, kas pa nedēļas nogalu. Evelīna, fonā Evelīna. Jā, viņa neļauj šodien. Viņa atklāja šodien virtuves durvis, kad var atvērt vaļā. Aha. Un tad vienīgais ir mērķis uzrāpties augšā un atvērt vaļā. Un ja nedod, tad bļauj. Nu, viss kā parasti, jā. Nu, neviet. Super. Jā. 53 cilvēki, čiriju. Ļoti labi, forši. Nu, pastāsti, kas tur būs ar to datoru un sāksim. Tātad, pirms mēs sākam, labvakar, laipni aicināti. Trrrr. Nu, vienā pamatlaivs. Pašā sākumā, jā, kad sākās IBF, oktobra beigās 2017. gadā, mums bija divi pamatlaivi, tie bija pirmdienas, tas ir pirmdienas Kaspara datorlaivs, trešdien arī bija, mums bija trīs pamatlaivi. Uzreiz, jā, un pirmdienās mums bija jautājums mūsu dator speciālistam Kasparam Krūmiņam. Tad lūk, mums ir pazīstamākais Kaspars, pazīstamākais Krūmiņš vispār visās grāmatās. Un kopā Kaspars Krūmiņš, nu ko tad vēl tur pateikt. Cilvēks, kurām jokus pie malas 13 dažādi certifikāti vai atestāti no visdažādākajām lielajām IT kompānijām, tādām kā Microsoft, Fujitsu, Acer, Toshiba un tādā garā. Un tas viss ir saistīts ar datoriem. Un vienreiz nedēļā pirmdienas vakaros Kaspars Krūmiņš nāk un jums atbild uz jūsu jautājumiem. Bez maksas, no savas pieredzes. Un pārbaudiet mūsu Kasparu. Uzrakstiet viņam
Uzrakstīt viņam. Tāprāt, robežās. Nē, noteikti pilnīgi rakstiet, visus jā. Atzināt. Jā. Jā. Bet, vienīgais, ko mēs varam pateikt, Kasparam mazliet pietrūkst ekstrasensi spējas. Mazlietiņ, jūs mūs atvainojiet. Nu, mazlietiņ pietrūkst. Tāpēc, minot savu datoru problēmu, pieminiet lūdzu, kāds viņam modelis ir. Nu, lai saprast apmēram, portatīvais dators, stacionārais, nu vai kā. uzrakstiet datora nosaukumu, ne sērijas numuru, bet modeļa numuru un kaut kādas pamat lietas, ko jūs zināt, un tad aprakstiet problēmu, lai mēs saprast. Ja mēs gadījumā problēmu nesapratīsim, mēs pateiksim uzrakst lūdzu sīkāk. Jā, nu tā kaut kā jā. Sveiki visiem, te Agris pievienojās. Nu, paskaties, jā. Ja varat nošārēt kādās latviešu grupās, kurās jau nav nošārotas, nevajag dublēt 10 reizes nošārojot. Bet tas kāda arī nenāks, jā? Nu jā, nē, nu vienkārši, lai nesanāk pārāk daudz, es skatījos te jā. Viens otrs kanāls, tur 300-400 šāras, un tad vienā grupā ir tur kaut 15 pēc kārtas, saproties. Vislabākais, ja jums ir kāda forša latviešu lapa, Visforšākais, ja jums ir kāda latviešu lapa, ir tāds jā. Arī cūkas lidots šad, un tad mūs uzliek šāri kolosāli. Baigi forši. Nu, jūs varat arī savā sienas tāpēc nošārāt, lai vairāk cilvēku redz. Ja jums ir kaut kāda sava internetu mājaslapa, jūs droši drīkst ņemt, un visas šos video jā. Var iembedot iekšā, uzspiežot uz sāniem no datora, ir tāds embed, un tad jūs varat embed kodu dabūt ielikties mājaslapā, varat izmantot, darīt, skatīties, ņemties, ko jums, kā jūs vēlaties. Jautājumu es skatos, mums tikai sveicina viss latvietim.lv, oho, ir tāda lapa arī. Latvietim.lv? Jā, nu tikko kaut kas nošārēja, es vienkārši redzu latvietim.lv. Nu tad jāpaskatās, kas tā ir pa lapu. Nu, paskatīsimies. Latvietim.lv uzrakst lūdzu, kas tev tā pa lapu, un tad mēs paskatīsim uzreiz. Vai daram tā, es nošērošu ekrānu, un tad jā, es redzu Latvietim.lv. Tā, taisam vaļā šo te, kolītās ievis. Atsevišķi lapa, tā nav tikai Facebook lapa, tā arī ir reāla lapa. Te ir pa šoviem visādiem, pa pirmizrādēm, pa vēl tādu informatīvu lapiņu, nu kāpēc ne, mēs jau varam... Pirmkārt ielādējis uzreiz, parādīšu uz ekrāna. Uzreiz jā. Tā. Jā, īstenībā baigi interesanta lapa, jā. Kamēr mums jautājumi nav, tik vai jā. Mēs varam liet apsvēst. Ei, jā, paskaties, kā smuki, aha, ar karogu, tītī. Un... Sveiks, Anita Bērziņā, tu vari noteikt jā, taisnēt. Lazy load ielikt iekšā. Forši, jā. Jā, mums ir Sanita Bērziņa uzraksties pagaidīt, Helmut. Vai kaut kur var aizstiept vecu laptopu un dabūt kaut kādas smārciņas par to. Es negribu remontēt par blondiem jautājumiem, nesmies. Nē, tas nav blonds jautājums. Īstenībā ļoti normāls jautājums un ar to saskarās ļoti daudz cilvēku. Ir noteikti tavā pilsētā ir recycling companies, kur tu var nodot savu datoru. Iespējams, viņi tev samaksās kaut ko. Nu, viss atkarīgs no tā, kāds modelis, marka, viss, ja tu minēsi šeit, es paskatīšos, ja tu neesi pārāk tālu, varbūt, ko varam sarunāt dīlu, mēs varam recycling uztaisīt, ja tu esi tālu, neesi Manchesterā, tad, bet esi apvienotā karalistē, tad gluži vienkārši Google ieraksti iekšā, recycling companies around me, un tev parādīsies 4-5 parasti ir, nu, Viņas diezgan daudz ir pa Lielbritānijai. Jā, izvēlies tuvāko, sazvanies ar viņiem un visi viņi tev visu paskaidros, kas un kā. Jā. Ok. Rēnis Runcītis saka, sveiki visapkārt, ieskat lūdzu mainīgā saprotošu datoriķi Rīgā. Pats kompiņu klāt netiek, tādēļ svarīgi iespēja viņam atrasties pašam, jo iepriekš paldies. Iesties pašam. Es domāju, ka mums tak ir Latvijā vairāk cilvēki, kur ir... pietiekam adekvāti un zinoši jā. Tieši mainīgi lietās, un Helmut, mēs šo varam ieteikt, vai ne? Mums viennozīmīgi, mums ir divi vai pat trīs cilvēki, ir viens cilvēks, ir Kristaps Bernāns, viņš dažkārt ir Rīgā, viņš mācās tāpēc citur Sibā, tad Kristaps Bernāns uzrakstīt Kristapam Bernānam, tam pašam, kuram šodien dzimšanas diena, rekurs šeit, šis puisis, Kristaps Bernāns, tālāk mums ir kriptomēdija,
Kriptomēdija viennozīmīgi ir profesionāls. Tur jāskatās, kā viņam būs ar laiku un kā kas ir Jā, kas. Tad, jebkurā gadījumā var jā, sazināties. Un uzrakstiet ziņu. Jā. Jānis Morāns saka, es saprotu, ka viņš ir latvietim.lv izstrādātājs. Jā, jā un pēc tam, nu, bez šaubām arī, nu, Dāvis, tik mans arī vēl nekur nav pazudis. Ja, ja ir pietiekoši liels projekts, nu, uzrakstiet Dāvim. Mūsu, es nezinu, vēl kāds ir? Vēl kādi trīs? Kas prastā paskatījās tā? Es nezinu, Latvijā tiešām man ir grūti pateikt kaut ko, bet... Ir. Džeks, kas organizē... nu, kā sauc? Mūsu Džeks, kas organizē kripto pasākumus. No galvas izskrēja, bet laikgaitā mēs varam jā. Varēsim pastīties. Tad mums ir Dainis Butkevicus. Dainis Butkevicus ir. Un, viņš, man liekas, Rīgā bija, ne? Jā. Un, vēl viens bija. Dainis Butkevicus. Pamēģinu nu, uzrakstīt. Mēs iedomam, iegadījumā kāds ir Latvijā, Rīgā vai vēl jā. Kaut kur, jūs varat šeit uzrakstīt. Un tie visi ir zinoši. Un tie visi ir zinoši. Problēma liela, kad ārā pusti. Edvards man tā liekas bija. Edvards, kā to Džeku sauca? Nu, man arī tagad Raksim tālāk. Ja ierakst iekšā, raksim tālāk, paskatīties, kas organizēja, raksim tālāk pasākumu. Mums senāk bija video. Vienkārši Facebookā ielikt, raksim dziļāk. Un IBF pierakstīt, kā tu parādīsies IBF video ar Džeku, kurš organizē pasākumu, viņš strādā Latvijas pastā, viņš viennozīmīgi zin, kas ir maineri, kā to dara un tādas lietas. Tā kā mums patiesībā Latvijā ir... Mindritienko, lokars, viens, sveicināts. Ui, tālu, nu man šķiet ir kāds VHP kompīts, paldies, paskatīšos. Sani, tu man var privāti uzrakstīt arī pēc laivu, es nevienam neesmu atteicis. Padomu un ja tu mazliet vairāk iedos informāciju, iespējams, es tev palīdzēšu. Tas ir par samiti, ja? Oi, tā no. Jā. Nu, es vienkārši šeit pēc pārts, vienkārši par cik es redzu. Ar samitu, starp citu, mums kaut no sākuma kaut kāda interesanta rīta saruna salika, palika. Sanitā mēs ar tevi vēl sarakstīsimies. Tas par eņģeļiem bija joks vai kā, es nezinu. Tā kaut kāda ļoti interesanta saruna bija. Ok, Kaspar, Jā, es saku, kā lai nodzesē telpu, kurā koms stāv bez dāra kondicionieru, kodu tableti tagad. Ok, Agri, viss ir ļoti vienkārši. Problēma risinās mazliet pastrādājot ar rociņām un mazliet piedomājot klāt. Es patreiz strādāju pie projekta, tieši miners, lai varētu viņus labi nodzesēt. Es nevaru padalīties pagaidām ar detaļām, tāpēc, ka tas ir eksperiments, bet domu tu sapratīsi. Es zinu, kur tu atrodies. Tavā galā ļoti, ļoti vienkārši to izdarīt. Varbūt ne. Ja. Tam būs nepieciešams neliels ūdens boilers ar divkontūru sistēmu. Ne elektriskais. Viņus var dabūt vidēji kaut kādi 50 mārciņas balons viens maksā. Var arī pats izgatavot, ja pietiek zināšanas. Un tev vajadzēs dzesēšanas šķidrumu. Jā, tas ir darbietilpīgs process. Viņš nemaksā pārāk dārgi. Patreiz es varu pateikt to, ka ir organiskā minerālēļa. Kā viens no komponentiem, otrs ir silikonēļa. Jāskatās, ir uz vietas, katrā valstī savādāk, tur tās cenas un viss jāskatās. Organiskā minerālēļa, kas tiek izmantot medicīnā, viņi ir superkristāli tīri, viņi bez krāzes, bez smaržas, un viņi ir dielektriski. Ko nozīmē dielektriski? Tātad viņi nevada elektrību. Un doma ir tāda, pats bāzes projekts. Kartes bez raizeriem. Tas ir nosacījums, bez raizeriem. Tikai māca platuma kartas. Tiek iegramdēta sēja šķidrumā, iepriekš uzstādot ventilātors uz 10%. Principā viņi pat negriezīsies, bet viņi būs detektēsies kartē un nekādas problēmas nenotiks. Var uzlikt pat 5%. Šķidrumā iegramdējam šo te minerīt un izmantojam veco labo automobīļu
salonu. Kāds viņš ir? Kā viņš sauc? Siltummaini. Viņš ļoti efektīgi strādā. Var iegādāties tur var šratos atrast tur pa 5 pa 10 mārciņu, kā Lielbritānijā es nopirku no Ford Galaxy, nemaldos 2000. Gadu pilnīgi jaunu pa 19 mārciņām ebajā. Perfekti strādā. Nu, tas ir testā, man es neesmu pabeidzis, tāpēc es nevaru neko parādīt. Tātad minerāla eļa iegremdēts karts, kurš, nu, protams, viņš karsts, ja, bet tā kā ir iekšā šis siltummains, ir pilnīgi mehānika, tur nav nekādas elektronikas. Jā, man ir caurplūdes motoriņš 12 voltīgais, ko izmanto tai pašā Hambrai caurplūdes sūknītes. Tie, kas ir lietotāji, zina, kad pie salona pečkas viņam starpā nāk 750 litru minūtu, viņš pumpē zemespiediena sūknītes. Viņš ir principā caurplūdes sūknītes. Es zinu, ka nu, principā Volkswagen grupai visai viņi ir. Arī meršiem viņi redzētu. Un iespējams, ka vēl kādiem autiņiem viņi ir tur bez starpības. To visu var dabūt pa kapēkam šitajās te autos valkās. Galvenais ir 12 voltu barošana, ko var paņemt no tā paša barošanas bloku, viņš tur nepatērē nekādas briesmīgās strāvas. Galvenais, lai viņš cirkulē ūdentiņš. Tur nevajag tur ne ūdentiņš, bet šī eļa spiedienam nav jābūt nekādam lielam, tur pietiek ar 0,5 atmosfēram. Tātad šis te eļas, nu, sāksim tā, kopums, viņš tiek dzesēts iekšējo siltummainu, kurš ir saslēgts ar motoriņu un transformē siltumu uz, pieņemsim, tur 50 litru boileru vai 70 litru boileru, kuriem ir iekšā čūsk, un savukārt tas boileris ir pieslēgts pie augstā ūdenskrāna. Jā. Viņam iet cauri ūdens, viņš uzpildās, jā. Tur ir vajadzīgs pretvārs, lai viņš neiet tur ar. Un rezultātā, šī eksperimenta rezultātā, mēs dabūnam garantētus 45 līdz 50 grādus siltas kartes 24 stundu diapazonā neatkarīgi no tā, vai ārā ir plus 30 grādu vai plus 25. Tāpēc, kad pilsētas ūdensvadā ir apmēram 11-12 grādu silts ūdens, kas notiek? Notiek siltuma apmaiņa, baigi elementārā siltuma apmaiņa. Viņš sild ūdeni. Ūdeni mēs varam izmantot dušai, mēs varam izmantot veļas mašīnai, tur trauku mazgājamai mašīnai, darīt dīpko. Ja, agrim divreiz nevajag teikt. Tas ir tā efektīvi. Mēs runājam tagad patreiz par energo efektivitāti. Patreiz maineri silda gaisu, kas ir principā neliederīgi izmantot lietu. Ja jau reiz tu maksā pa elektrību, pieņemsim, ja, tad kāpēc to siltumu, ko kārts sadod, kāpēc viņi nepārvērst karstai ūdenī? Jo pirmā, tev ir divi plusi, ja pieņemsim ir augsta diena, tev ir siltu telpa, tev no jāslēdz gāzes kārtas iekšā. Nu, pieņemsim, tas ir vairāk ūdenī pavasarī. Tā pat laikā blakus produkts, kas rodās maineram strādājot, ir siltums, siltais gaiss. Tad kāpēc viņu neizmantot, lai sildītu ūdeni? Nu, neuzsildīs tu viņu vārošu, bet 45-50 grādi ir pilnīgi pietiekami. Es atgādināšu, ka cilvēkam vidēji ādas tas baiļu faktors, ja, ir apmēram 45-48 grādi. Nu, kas, kad roku vairs netur. Nu, jau liekas pa karstu. Tātad viņu var izmantot dušai. Ok, noskulēt. Kaspar, labi, jautājums bija par lielu temperatūru. Kā samazināt temperatūru? Kā tava kasta strādā? Tu kasti uztaisīji? Kasta, visu taisās, es nevaru visu pabeigt vienlaicīgi. Man ir divi projekti vienlaicīgi, kas iet. Man ir tas gaisa tunelis ar industriālo ventilātoru, kurš vienkārši sūks cauri, tur kaut kādu 30 tūkstošu litru minūtē bez mazlaika. Tas ir viens, un otrs ir tas, ko es tikko stāstu. Mm-hmm. Abiem diviem ir pozitīvās un negatīvās puses, ja, kuras es tagad arī pastāstu. Ja. Pozitīvās puses ir tas, ka tu dabūni ideālu līdzenu temperatūru visām kartēm. Yeah. Kas var būt labāks par šo? Ja, ka viņš strādā perfektā režīmā. Nākamais mīnus ir tas, ka to mazliet ir jāpieliek roku darbs, galviņu mazliet un viss tas jāsabūvē. Tas ir vairāk darbs nekā izmaksas. Izmaksas tur nav tik lielas. Visu var sakombinēt, atrast. Un ja galva pareizi strādā, tad 2 dienu laikā var uztaisīt to visu. Ir labi. Ejam tālāk pie jautājumiem. Jā, ejam super. Tālāk. Jā, mums baigi daudz, īstenībā tur garam plaši. Varat iet labākā. Salds tuneļu veids, salīdzinot ar izmaksām. Arman, kopš 2007. Gada... Viņš saka, ka viņš atrodas Latvijā. Ļoti labi. Jā, es saprotu. Jā, es sapratu.
ir ļoti daudz gājusi saules paneļu industrija gājusi uz priekšu milzīgiem soļiem. Es teiktu tā, ka efektivitāte un vispār ražošanas izmaksas un vispārējais, tātad efektivitāte ir palielinājusies, toties izmaksas ir samazinājušās. Un es pat teiktu, ka saules paneļu cenas vidēji ir samazinājušies apmēram par 40 līdz pat 60% no, salīdzinot ar 2007. Gadu 2008. Wow, tāda atšķirība. Jā, jā, jā. Nu, tāpēc, ka ir okay. tik masveidā sāk ražot plus... Jā. Plus nākušas klāt ir vairākas tehnoloģijas. Viena no tām ir Tesla solar paneli, ja, kas ir iebūvēta dakstiņos. Ja. Jā. Tālāk ir saucamie lokamie paneli, kurus tu var locīt, kaut mēs glasāsiet, kurus es esmu rādījis. Jā. Šeit neskaitāms reizes. Ja. Tā ir vēl viena tehnoloģija. Plus jaunā polimēra tehnoloģija, kad mašīnas jumtu, pieņemsim, pārklāja ar, ar speciālu tā kā plēvi, nu, kas ir viņu, viņš tā kā... Oi, kā nu tagad latviski pateikt? Nu, kruč, tu var uztaisīt saules paneļu jumtu uz mašīnas, ja? Tā kā ar pulverizatoru, saprot, uzpūšu virsū. Ja, un viņš tais, tad ir iestrādāts stiklā vēl saules paneļu. Kad tu skaties caur stiklam, tu visu redzi, ja? Bet viņš arī ģenerē kaut kādu strālu. Ir ļoti daudz tehnoloģijas. Efektivitāte uz patreizējo momentu, tie ir kaut kādi 27% varētu būt. Bet viss iet uz to, kad tuvākā laikā tehnoloģija var aiziet līdz pat 40%, bet, tas ir liederības koeficients, un tas ir ļoti augsts. Ja vidēji mēs skatāmies, pirms 10-12 gadiem vidēja efektivitāte bija 17-18%, ja? Un tad ir 27%. Tas ir milzu lēciens. It kā tas nav daudz, ja? Bet tā pašā laikā ir tik daudz, arī Lielbritānijā patreiz, nu, tā kā sēns pēc lietas, auga milzīgas saules paneļu fermas, pa 5, pa 10, pa 20 hektāri ar 2 megavatiem, ar 5 megavatiem. Ja? Mēs šeit runājam jau par industriālo ražošanu saules paneļu. Ēģiptē būvējās tur cik tur 2 gigavati saules paneļu stacija. 2 gigavati. Tas ir praktiski maza atomelektrostacija, kas darbojas no saules. Līdz ar to ar man ir ļoti daudz kompānijas. Tātad, piedalās. Ko tu teiktu Latvijā, Latvijā efektīvākais? Pieņemsim mājai. Mazai mājai, pieņemsim, trīs tev vajadzētu, istabas. Arman, tev vajadzētu izmantot divu tipu saules paneļus. Katram no viņiem ir savas priekšrocības. Ja tu izmantosi polikristālu paneļus, kamēr ir spoža saule, viss, viņi ir ļoti efektīvi, viņi strādā perfekti. Ar arī monokristalīnu paneļus izmantot. Taču, tajā brīdī, kad tev iestājās nomācies laiks, viņa efektivitāte aiziet pavisam tur kaut kur lejā pēcpusē. Tāpēc eksistē flexible amorphous tehnoloģija, kas ražo elektrību pat tad, kad ir apmācies laiks, jo viņiem ir savādāk viss tas strādā. Apvienojot šīs divas sistēmas vienā, tu iegūsti to video rādītāju. Jā, tur ir izmaksas, tur visi jāreķinās ar kaut kādām izmaksām pa velti šī uz planētas nekas nav. Ja, tas ir ilgtermiņa ieguldījums, ja kurā gadījumā, ja Lielbritānijā, sapcīt Manchesterā, kur ir 200 dienas gadā līst lietus, ja. Visa pilsēta ir nosēta ar saules paneļiem uz jumtiem, paņemiet, pastieties Google, paskatieties ielas Manchesters, tur ļoti daudz var redzēt, kur ir, un tā ir pilsēta, kurā 200 dienas gadā ir lietus. Tad, ticiet man, Latvija nebūtu nav švakāka, par to visu. Tam Latvijā cik saule ir. Nu, saule ir salīdzinoši vairāk. Jā, mēs tur varam runāt par platumgrādiem, tur un tā tālāk, tā tālāk. Tur ir kopšanas izmaksas vēl tur, kas ir vajadzīgs, tur putekļi un tā tālāk. Viss tas ir noliekam malā. Pats kā tāds. Es 2007. Gadā pierādīju izstādē BT1, māju 1, pareizi, bet izstāžu centrs BT1. Es 2007. Gadā biju izstādē, un es pierādīju tur visiem apkārt, ne? Gan tie, kas bija sanākuši, gan visādiem garām gājiem, ja? Kad ir iespējams ražot Latvijā saules enerģiju, un viņi ir pietiekami efektīvi, lai viņa darbotos. Man Latvijā māja bija, kur strādāja 8 stundas dienaktī, pilnīgi neatkarīgi no Latvenergo. Pie tam es lietoju pilnīgi visu, man bija induktīvā plīts, man bija siltumsūknis, 4 kW. Tad man bija, nu, visa elektrība, protams, tāpat tur zāģis, tur urbs un tā tālāk. Es visu to darbinājumu pilnīgi bija neatkarīgs. Un tas strādāja, tas bija 2007. Kaspar. Respektīvi var. Tad, var uztaisīt. Tas, ka var, tas ir skaidrs. Okei, okay, vecais. Vienkārša atbilde. Ar ko viņam sākt?
Viņš jautā, efektīvākais. faktu informācija ļoti aktīva un daudz Viņš lasīta. ir Ir atnācis, viņš ir uzdevis jautājumu, ko tu ieteiktu efektīvākais? milzīgi daudz informācijas. Es tev nevaru iedot tagad ražotāju. Viņu ir tūkstoši. Es varu atbildēt jautājumu. Tūkstoši. Armand, mans ieteikums, uzraksti Tieši Kasparam, tā. Tev atrodi vajag brīvu laiku, cilvēku, divas kurš stundas, kaut ko divas, no trīs tā stundas. visā saprot. Sev brīvu vakaru, sazvanies ar Kasparu pa Facebooku, pa video, mierīgi parunāsiet visu, vai ne? Jā, es nodemonstrēšu, parādīšu, man ir pietiekami daudz Pastāstīsi par savu materiālu. situāciju, tāpēc ka tur ļoti Arī tā. svarīgi kāda situācija, vai ne? Jā, tieši tā. Un ejam tālāk ar jautājumiem. Jā. Ejam drošajā. Ok, nu ko, Kaspar? Ir šāds jautājums. Kristaps Kažots, viņš jautā, manus URL neredz, ko iemet komentos? Redz, tad Jā. Kristaps ir ielicis divas URLs šādas te. Tas ir par datoriem, kuri taisīti ar minerālu šito teļu, vai kas tāds ir. Ir Jā, ļoti skatītājs daudz, ir katram ir ieraksturoties, savs jā. know-how, kā taisīt. Es taisu savādāk, es eju pret sistēmu. Es zinu, es pat varu iemest iekšā arī pārdesmit rullīšu. Ne par to ir stāsts. Risinājumi īstenībā, atgriežoties pie maineriem, ir ļoti daudz. Katrs to izdara pa savējam, Jā. bet tikai viens pareizais risinājums. Es nesaku, ka mans ir pats pareizākais, bet viņš energoefektīvāks ir pavisam noteikti. Jā. Tāpēc, ka katru mazumiņu, ko es iztērēju elektrību, Jā. es pārvēršu vismaz divos citos enerģijas veidos, kas Ok. man dod benefitu. Te tā, šitā. Ok. Man liekas, ka jautājumus lēnītēm nakt, tas nozīmē, ka mēs vēl paspēsim aiziet brīdī, ka mēs varēsim mierīgi parunāties. Atbildēsim uz jautājumiem. Tad vēlreiz, Tieši uz tā. jautājumiem mēs atbildam pēc vecākā datuma, pēc timestamp, kā viņi iedod, ko mēs redzam, tad ņemam vecākais, jaunāks, Un jaunāks, ņemt jaunāks, dārsts. jaunāks. Tāpēc Jā. nebrīnieties, ja ir nobīde ar 15-20 minūtēm. Tagad ir... Jautāšu, ja es taisu lai vārā un izpūst skats vai vaina ar internetam, izpūst redzējums, tas nozīmē, ka vairs internetu izklājums. Man kamera šāda iekšējā 5, ārējā 13 pikseli. Paldies. Grūti pateikt, es neesmu speciālists ar kamerām filmēt. Mums šeit laivā bija viens cilvēks, kurš strādā tikai un vienīgi ar telefoniem un filmē. Jā. Es domāju, ka viņš tev varētu atbildēt daudz, daudz profesionālāk. Andri, paskaties, pirmā lieta, paskaties, tu Facebookā taisi laivu, paskaties, kāda ir kvalitāte. Tad, ja tu tagad paskatīsies mūsu Facebooku, mums rādīs 720p. Mums rāda 720p. Izmaini šo pašu kvalitāti uz zemākiem. Uz 420, 360. Pateiks tā gāja tur tie p-punkti, vai ne? 240, 360, 480, Jā, 720, jā. 1080. 360, jā, 240. Paskaties, kā uz 240 izskatās, kā uz 360. Tu sapratīsi, tā ir kvalitāte, kuru parasti ar mobilom telefoniem taisa. Tāpēc, lai taisītu laivus ļoti labā kvalitātē, tev ir nepieciešami jaunākie telefoni. Paši jaunākie telefoni. Jā, Ļoti ar labs 5 gadus un vecu ļoti Android nerc, telefonu. jā, un ļoti labs internets. Ļoti labs internets 4G un brīvs telefons, kur izmanto tikai strīmošanai. Un Jā, tev būs laba es kvalitāte. vēl Jā. piebildīšu, Helma, kad internets ir svarīgs nevis download speed, bet Upload. upload Jā, speed. Ja uploads, tev ir downloads, tu čeko un tev viņš ir tur Jā. 15-20 megabit, tu saki, o, man ir super internets, viss ir skaisti. Bet ja tev uploads ir 1-2 Jā. megabit, Aha. tad tu vari nestrīmot, tu Jā. vienkārši izbraudi. Jā, un Andri, piemēram, es ar Silvu taisīju laivus, tagad cietu šad un tad ļoti reti es taisu ar iPadu. Es savai meitai nopirku iPadu, viņš ir tika pagājušajā gadā, es burtiski. Nu jā, pagājušajā gadā rudenī es aizgāju vienkārši uz Apple veikalu mums un paņēmu jaunāko iPadu, kāds bija iPad mini. Jaunu iPad mini no veikala paņēmu un internets ir labs un tāpatās. Maksimālā kvalitāte 480. Maksimālā kvalitāte 480. Tāpēc ierīce ir ļoti svarīga. Ierīce ļoti svarīga. Un ar vecu telefonu, kā Kaspars teica. Problēma ir tāda, ka veciem telefoniem procesors, ARM procesors, viņš neuztur video strīmošanu. Jā, tu Jā. vari veikt video filmēšanu, saglabāt atmiņā, bet strīmošanu nevar. Viņam izkrīt ārā gan Jā. pikseli, gan viņš lago vienkārši. Ja Jā. viņš pārkast,
un sāk bremzēt. Tāpēc arī ir tā, ka veciem telefoniem nav iespējams. Jā. It kā fočē viņš labi, un ja tu filmē kaut kādu tur bērnu klipiņu, ja, saglabā visi kārtībā. Tāpēc, ka viņš apstrādā lēnām un pēc tam saglabā. Jā. Tā, ka tu strīmo visu, ko tu kamera ņem, uzreiz iecaur procesoru pa taisno, caur 4G ārā. Līdz ar to ir strādā daudz vairāk komponentu, viņam ir slots daudz lielāka, viņš ēd vairāk bateriju un arī karst. Tiklīdz viņš sāk karst, tā kaut kas sāk lagot. Vai nu raustīties video, vai nu tur parādās kvadrāti, vai izplūst, nefokusējās, ja? Jo procesors nespēja apstrādāt to datu plūsmu ar kādu ātrumu, kas nāk iek. Tāpēc ideāli saulēnā laikā, tur pie plus 20 grādiem, ja, kad ir vispār tur fokuss ideāls, un tu nestaigā, neļurini, viņi stāv stacionāri, viss būs super. Tiklīdz tu sāksi staigāt bīdīt, vēl kaut ko, viņam sākās stabilizācija, tur vēl kaut kas... Tā vēl papildus lieta, jā. Bet pašā, sāku, jā. Pašā sākumā, Andri, un ja tu gribi nodarboties daudz maz, ja tu gribi staisīt tādu tā kā hobiju vai kaut ko vairāk, un tu gribi skaistu kvalitāti Facebook laiviem apkārt staigājot, paņem un palūdu cilvēkiem, es nezinu, pamēģinu atrast iespējas patestēt jaunu iPhone'u, jaunu Samsungu S9. Viņš raksta, viņam ir 17. Gada Androids. Tas, ja viņš ir 17. Gada Androids, nenozīmē. Tas vēl neko vecais neizsaka. Neko. Visu izsaka procesors. Jā. Kāds tev ir procesors? Ja tev stāv virsu MTK procesors vai šitais te, kā nu bija, tirači. Tur ir pietiekam daudz visādas nianses, ja? Un ne jau nu lētajām galam pieņemsim, ja? Pat ja viņš ir 17 vai 18. Tāpēc ir budžeta klases telefons, kuriem ir apgrieztas iespējas. Mēs varam pateikt, Andri, šajā gadījumā nav Apple reklāma, un tomēr, ja tu paskatīsies tās visas meitenes, mūsu meitenes, kurām tu seko viņu laivos, paprasi, ar kādiem telefoniem viņas strīmos, un tur ir 90% ar iPhone'iem. iPad arī. Ok, varbūt ar iPhone'iem, ar ne, iPhone. Varbūt, es zinu. Jā. Es zinu, vismaz divas, ne, trīs es zinu, kas ar iPad'iem strādāt. Jā. Nu, man tikai bija uz sarunu, jo man ir prasījuši, ko kā darīt un tā tālāk. Nē, viss ir ok, tur meitenes gribēja zināt, vai labāk ir paņemt kaut kādu, nezinu, tur spoguļu kameru vai vēl kaut kādu, nu, tipa kvalitāti. Jā. Es, nu, vienkārši tā sarunas laikā izkristalizējas, ja, kad ir ar iPad'iņu, dragā, starp citu, runājot par Apple. Jā. Apples taisās pārsteigt pasauli. MacBook Pro jaunais nāks ar diviem displejiem. Priekš un aizmuguri? Nē, priekša un klaviatūra. Klaviatūra virtuāla ar touchpad virtuāla, un tu viņu vari savienot, salinkot kopā, divi vienā. Okay. Paplašināt ekrānu. Es redzēju tīzeri. Mēs varbūt trešdien apskatīsim mazliet tālāk. Viņa attaisa vaļā un reizes divi? Jā, kā grāma. Nu, nevar būt, Kaspar, izklausās pēc. Nevis nevar būt, bet savām acīm redzēju. Oficiāli Apple nopludinājusi. Pareiz sakot, viņa meitas uzņēmums. Tur brāļi taivānieši māk nopludināt informāciju. Starp citu, viņš nāks ārā jūlijā augustā. Taisās viņa prezent. Jā. Oho. Tā kā trešdienai es tev sakstā tīzerī tiem. Super. Lai nebūtu pirmlaicīgi. Angels, Angels jautājums labvakar. Vēl viens tīzerīts ir, Tesla ir nonākusi pamatīgās problēmās. Ok, uzzināsim. Jā. Angels jautājums. Jā, mēs dienu uzzināsim. Tā kā nav tā, ka es tikai lielu tikai Tesla, ja? Un tas ir saistībā ar Grieķiju. Tā kā trešdien būs vairāk informācijas. Kāda antivīrusa ieteikt pret vīrusiem, ko domā par Avast? Ai... Avast, tas ir Vācu kompānijas izstrādāts produkts pa brīvu un nekam. Es uzskatu. Tas ir mans uzskats. Brīžam es viņu lietoju. Pirms kādu laiku man patika vienu brīdi. Kā viņi tur likās, ka attīstīsies tas produkts ļoti labi, bet viņi kaut kur iestrēga. Un es tagad izmantoju AVG. Tā kā man ir grūti teikt, vai Avast ir ļoti labs antivīrus vai nē. Šajā segmentā, kas ir budžeta klases un bezmaksas, viņi visi plus mīnus strādā vienādi. Kurš bišķi labāk, kurš bišķi vājāk, kurš ēd vairāk resursus, kurš nē. Viss ir atkarīgs no tavām lietošanas
paradumiem, kam tev vajag, vai tev vajag biznesam, darbam, vai tev vajag vienkārši palasīt Facebook, pačatot Skype'ā un tur, nezinu, YouTube pastīties vai kaut kādas tur mājaslapas, tur papētīt ziņas, ja? Tā kā man, ir, man, man nav tāda viennozīmīga viss šitie te. Aha. Tā, tad ko tu ieteiktu vēlreiz par šo jautājumu? Nu, avastu var izmantot, bet tu jāsako viņam līdzi. Viņš tāds ir tāds interesants tāds. Tā, es kur tu pats ieteiktu? Izmanto? Priekš standarta bāzes komplektācija nāk AVG. Es pats izmantoju Node 32, man ir legāls antivīrus, un man šāda problēma vispār nav. Es jau vairāk kā 10 gadus viņu lietoju. Es esmu uzticīgs šī te kompānijai, man patīk viņa profesionāla risinājuma, mēs nerunājam par kaut kādu bezmaksas risinājumu, mēs runājam par profesionālo licenzi, par profesionālo antivīrus programmu. Tā vēlreiz kā saucās? Lai... Node 32, NOD 32. Aha, lūk ir ieteikums, Anžēl. No Kaspara ieteikums, un par jā. Avāstu izsaka... Nu nevisai, jā, nu AVG būs viennozīmīgi globāls par avāstu. Ok. Ejam tālāk. Šāds jautājums. Alvis Bačuks. Čau, Alvi. Čau, Bačuks, Alvis. Atšķirības starp Intel procesoriem ļoti vienkārši. Marķējums U nozīmē Ultra Low Technology. Tas ir procesors, kurš nav nekas. Jā, viņam ir tipa parametri, bet viņš ir 0,9 voltu lēnais energosaudzējušais procesors, kurš nav paredzēts high performance. Tas nozīmē, ka pat ja tev viņš ir i7, bet ar burtiņa U, viņš salīdzinoši būs mazjaudīgāks par jebkuru standartu, par dual core i7 vai procesoru, kuram marķējums ir M, nerunājot par HQ. HQ tas ir high performance procesors, kurš ir izstrādāts priekš heavy loads, tas nozīmē video strīmošana, video apstrāde, gamings, vēl vispārējais. Parasti, HQ, parasti darba nāk... Darba zirgs. Jā, darba zirgs spēļu mašīnās ar ļoti augstu performance, ar lielu cashu, ar, protams, ar energo patēriņu lielāku nekā tāda ultra-low tehnoloģija ir ļoti ideāls maziem datoriņiem, 12-13 colu, kur pasīt padusē, viņš neēd praktiski neko, dzīvo praktiski uz svaigu gaisu, baterija tur 8-12 stundas, pie tā paša i5, i7, un savu darbu viņš dara, bet nevajag sasapņoties, ja, kad jūs uzraksts ir i7, vai ne, un tad tur viss ir uzreiz tā, ka tur, aleluja, es tu tās pats spicākais puises ciematā. Ne. Nu tieši tā, jā, nu, viņam arī cenas starpība, HQ procesors tieši tāds pats, pieņemsim, ja mēs skatāmies uz i7, jā, pieņemsim 4710, jā, ir 4710M, 4710U un 4710HQ. Cenas starpības ar šiem trīs procesoriem, ja tā vidēji, ir no 100 līdz 150 mārciņām. HQ būs pa 150 mārciņām dārgāks par U procesoru. Tikai tāpēc vien, ka tas ir, nu, kā lai pasaka, nu, viņš ir ļoti, ļoti, ļoti tāds ierobežots savā darbā. Viņš, protams, dara savu darbu, jā, viņš strādā. Pirmo gadu viņš strādās ļoti labi, pēc tam viņa performance iet uz leju. Ja jūs viņu, kā saka, brauksiet ar viņu uz pilnu gāzi, tad gadu laikā jums degradēsies kristāls un viņš labākā gadījumā saglabās kaut kā 30-40% no savas sākotnējās veikspējas. Viņš nerādīs nekādas kļūdes, nekādas zilie ekrāni, nevadīs, viņš vienkārši izstrādāsies. Tāpatās, kā nodilst bremžu kluču mašīnai vai sajūgs, tāpatās arī šis procesors lēnām mirst no pirmās dienas un atkarīgs no tā, kā jūs ar viņu apējieties. Nu, uzmēram tā. Ok, nākošais jautājums. Mhm. Čau, labvakar, čau. Lītās. Mistiski datori problēma, portīvais osus neslēdzas iekšā nekādas dzīves pazīme atklājās, ka tad, kad izņem bijusi bateriju, tad normāli baterijas plātas baterijas mainīja līdz. Vai ne vienkārši kaut kāds īsies, ja nezinu, kur nav tas vairāk uz plātas sagājas virstāvi, tad viss tā pieredze. Ar asusiem ir ļoti laba problēma, laba tādā ziņā, ka
Es jau nevienu reizi vienu nesu. Labojas. Visticamākais, ka Džo, tu lietoji Windows 10 programmatūru vai Windows 8.1. Un šādi tad tev gadās nekorekti izslēgt ārā datoru. Piespiedu kārtā tur uzkarās vai tu nospēdzi izslēgšanās pogu, neļaujot viņam shutdown vai viņam nosēžās bateriju un vēl kaut kādas citas lietas. Ja? Tad lūk, Secure Boot, kas ir visiem 8.1 un 10 Windows datoriem, Jā. Ir iekļaut iekšā BIOSā. Viņš ir tāds rakaris, kad ja pazūd jums kaut kā nepredzēta apstākļa dēļ strāvu, gadās tā, ka viņš noklāja BIOS. Tā, Kaspar? Izņemot BIOS bateriju ārā, viņš nometās uz default. Opa! Izmet ārā Kasparu, paskatīsimies, Kaspars nāk atpakaļ. Desmit pēkšņi tev izmet ārā. Ja, jā, ideāli. Tāpatās. Bet tas ir atpakaļ. Jā. Jā, bet viss kārtībā. Jā, ok, tātad... Tu atbildi jautājumu, tad es pateikšu kaut ko. Jo mums ir 88 cilvēki, bija 91, un tu biji solījis. Ja mums būs 80 cilvēki, tad būs... Jā, es zinu, tāpēc skatos. Mēs atbildam, tāpēc mēs atbildam jautājumam. Jā, un tad ejam. Jā. Tātad, jā, nu, tevi nobrūdzis BIOS visticamākais, kad ir nojūtas pats BIOS. Pārakstot rūpnīcas BIOS, ko tu atradīsi mājaslapā, es baidos, ka nepalīdzēs, jo viņam ir inženiera tehnoloģiskā daļa ir nojukusi. Tas remontējās, var sazināties ar mani, es tev varu salabot viņu. Bet datoram fiziski jābūt pie manis. Pagaist to nevar sadarīt. Un nav nekāds īsais. Tas Asusiem ir raksturīgi. Tur ir vairāk cilvēciskais faktors nekā ko. Bieži vien palīdz BIOS nomaiņu pret jaunāku. Viņi cenšas labot, bet nu, ik pa laikam parādās tādu brīnumu. Ejam tālāk. Tā, kur mēs ejam tālāk? Mēs apstājamies. Jā, tagad mēs apstājamies, mums ir 80 cilvēks. Tātad man ir šodien man ir piedāvājumā 14,1 cola Dell Latitude 7440. Kāds bija 7440, jā? Jā, 7440, super plāns. Katoriņš, metālisks. Jā, nu tur kaut kādu varbūt, kad skrāpējumi viņš gar malām tāds pavisam neliels tāds, bet nu, es teiktu tā, ka viņš ir ļoti labā stāvoklī, ar tur USB 3 port, HDMI, visādi, jā. Tur LAN kabels, protams, jā, Wi-Fi, Bluetooth iekšā, kamera, jā. Protams, arī ir, tūlīt tās mēs paņemsim, ir, kur mēs viņu ieslēdzam, jāparādās, ir arī klaviatūras apgaismojums, apakstā ļoti smuks, tā, kas viņam pa parametriem, mums ir Core i5 procesors 2,5 GHz, Windows 10 Professional oficiāli licencētais iekšā. Mums ir 8 GB operatīvā atmiņa standartā. Mums ir 500 GB pilnīgi jauns CTS disks. Mums ir grafikas karta atsevišķā ar 1 GB, kas nodrošina pilnīgi normālu šī datoru darbību un bez problēmām. Tātad viņam ir dual wireless moduls, kurš strādā divos diapazonos. Yeah. Tas ir ļoti labi, lai pastiprinātu signālu. To vispār jau. Protams, ka ir arī tā virtuāla adaptera, kas te vēl mums ir, nu jā, principā, pa lielam tas arī visā baterija, tu ir apstīsimies, baterija mums tur uz to brīdi. 7440 vai E7? Jā, E7440. Un baterija mums rāda patreiz 4 stundas 21 minūte, viņš tikko ir ielādējies. Es domāju, ka viņš aizies līdz pat 8 stundām. Nu, 6, 8, es domāju. Jā, man patīk vispār, kā šie te datori strādā. Un cena šim datoram sākuma cena ir 200 mārciņas. Jūs varat šeit pat rakstīt komentāros. 200 mārciņas. 200 mārciņas ir starta cena. Ejam līdz 1 stundu, līdz bez 15 minūtēm 10. Jā. 1 stundas laikā viens no jums šo datoru saņems, piegādāja principā par visu Eiropas Savienību, par izmaksām, piegādes izmaksām, var pateikt to, ka 16,99 maksā piegāde par Lielbritāniju, 24,48 okay. laikā. Jā. Nu ko, es varu pateikt tā, es attaisīju uz savu telefonu, te redzēt īpaši nevarēs, tādu pašu, tādu Dell Latitude 14 E7440 refurbished, tieši tā kā Kaspara gadījums, vai ne?
Jā, ar Kasparu ir viena gada garantija, ja, obligāti. Viņš Jā. telā maksā 409 mārciņas. Es tā no augšas šopingu uzreiz paņemu uz telefona. Jā. Tālāk ir refurbished latitude, ir 375 mārciņas. Tālāk ir eBayā, ir kaut kāds seed description ielikts. Tad, ja tur ir seed description, tad būs kaut kāda problēma. Tur ir jā, jā, tur jā. Pa Mums 210. ir Ēriks Bērziņš ir nosolījis 205 mārciņas. Jā. Uzreiz gribu brīdināt, paldies, mums ir 100 cilvēku laivā, ja jūs liekat savu likmīti, tad jūs piedalieties izsolē, un ja jūs vinnēt, tad, nu, jums arī viņš būs jānopērk. Tā kā, principā, ir 205 mārciņš, ir Ēriks Bērziņš ir pirmais, Silgai, man 210, ok, Silga pieņemts, 210, vai mums ir stunda laiks? Tātad uz doto brīdi necentieties, ne, ja jūs Silga, tu taču zini, kā eBay aukcioni strādā. Ja? Nesteidzies pirmajā minūtē uzlikt galvu ciparu. Un tomēr slieciet tagad. Jā, jūs to droši varu darīt. Viņam ir alumīnija korpuss, ja? Tā nav lēta plasmas, jā. Un Dell laptop, tas ir biznesa klases dators. Tas nav plasmas gabals, ko jūs Argusā vai PC Worldā varat nopirkt pa kapeikām, ja? Lūdzu nejaukt. Ja? Okay. Tā kā sākat likt likmes un jā. Beidzām pēc stundas nosmē 21:50. 21:50. Mēs pabeidzam. jā. Tā, uz kur mums palika tā labi, paldies. Jā, super. Jā, tas pa antivīrusu. Un Džo iesaka Panda Cloud AV. Free lieku visiem. Okay. Jā. Nu, antivīrus ir daudz jā. Un dažādi. Katram ir savs. Nu. Tā, man ir telefons Sony Xperia H Ultra, man liekas, klaps gan live, gan stream. Un, ko domāju, XA, tas ir 17. Gada modelis, jā? Tev jābūt ir. Jo man ir XA2. Kurš ir iznācis nu pat mājā. Nu, viņš vēl stāv kastīt. Gaida, kad atnāk. Jā. Nē, man atnāks. Man vienkārši ir biznesa pieslēgums O2. Un viņš man aplēmoja ar diviem telefoniem. Jā. Nu. Mēs uztaisīsim aprakstiem. Pēc tam viņš ir dual sim. Viņš ir ar divām sim kartām. Tātad, ko es pateiktu? Akal, par šī Sony telefonu, Xperijas ir kolosāli. Atkal, mums ir meitenes, mūsu latviešu meitenes, viņas daisa daudz strīmus tieši no mobiliem telefoniem, un meitenes ir pārbaudījušas, vairākā meitenēm esmu jautājis. Tā kā mēs laivas taisam, nu kāda ir jūsu pieredze? Un viņas visas pasaka, iPhone'am ir labāka kvalitāte. Viņš mazāk gļupo, un viņam labāka kvalitāte. Jā, ja ir labs apgaismojums un laba vieta, jā. Tad ir viss perfekt. Jā. Lielam, visi telefoni, nu, es runāju par vidējās un high-end klases telefoni, es nerunāju par budžet klases, viņi visi strādās. Jā. Atšķirība ir softā, kādu softu izmanto un katram ražotājam viņš ir savs, nu, vai pieņemsim, dalamies ar Apples kā tais softu, vai ne, uz ko viņu fokusējās, un kā Androids tais. Ja tu, pieņemsim, paņems Google Pixel 2, ja, tad strīmošanai, pieņemsim, viņš ideāls ir. Viņš strādā perfekt, viņš nelago. Tur vēl visādas cits vietas. Vai, pieņemsim, jauno šito te, Xiaomi 8. Vispār, es skatījos testu, tad Džeks no Krievijas, viņam baigi arī patīk. Viņš mēģināja viņu nolagot. Viņš tu ko tik viņš bet, nedarīja? Paga, Kaspar, viņš, bet jautājums, vai viņš ar viņu strīmoja live stream. Lūk, kur ir atšķirība. Viena lieta kvalitāte fotogrāfijā, jo Samsung telefoni liek iekšā fotogrāfiju kvalitāte. Fotogrāfija kvalitāte, ja jūs taisat fotogrāfiju, Samsung ieliek iekšā iPhone'am. Ieliek. Sony vispār visiem ieliek tad, kad ir tumsā. Sony. Man Sony īstenībā es pateicu, par trešais, jā. Četrgadīgais, jā. Viņš ļoti labi filmē. Jā. Kad iet runa par laiviem mazliet cīs. Un tur iespējams tiešām ir tas, ko Kaspar saka par softu. Nu ko, ejam tālāk uz priekšu. Droši, jā. Lūk šāds jautājums, Kaspar. Manas reizes atgriež atmiņu par veciem monitoriem, kuriem nebija 60 Hz. Jā, nu... Pastāstīs, lūdzu. Super. Ļoti labs jautājums. Nu, tas vairāk attieksies tikai vienīgi uz tavām atstiņām. Ja tu nesā brīles, tad tu viennozīmīgi jūtīsi.
Viņš ir nu, 50 hertz jau īstenībā, jau tā ir diezgan liela vēsture tagad ir. Nu, jau, jau datori ir daudz, visi lednieki, visi viņi jau var strādāt vispār smukos režīmas. Saprot, atšķirās. Protams, ka atšķirās. Plazmas televizoram vispār ir 600 hertz. Tāpēc arī ir bildi tāda. Nu, ja mēs tā salīdzinām, ne? Te ir bildi. Tāds jautājums ir, hertz bija tad, kad cik reizes viņš nomirgoja, ja? Jā, sekundē cik reizes. Jā. Un tur ir runa tāda, ka uz 50 herciem cilvēks nespēs ilgi noskatīties tajā televizorā vai monitorā, viņam acis sāk nogurt un sāpēt. Tieši tā. Tāpēc jo vairāk kaut kāds simtnieks skaitījās optimālais cilvēka acīm, ja tas labais. Jā, arī tu daudz. Pareizi, kas uz 75 herciem pārsvarā visi iet. Tas ir tāds, okay. Tāds optimālais, nu, monitori, ja. Bet 50 hertz jau es vispār nekur, man liekas, neizmanto. Es nezinu, es neesmu lietas tā, kursā. Tagad tu ieteik, attiecībā pa televizoru, ja redz, ka tikai 50 hertz ir tāda... Nu, tas ir vērš, tas ir vecstētiņš. Jā. Nu, mums monitoram, pieņemsim, var vienkārši paskatīties, pieņemsim, screen resolution, labi, man pieņemsim Full HD, man loģiski, man ir 100 hertz. Man ir 75 un 100 hertz var mainīt. Jā. Nu, bet tas ir no monitora atkarīgs, man ir 24 coli Full HD. Aha. Nu, parasti Full HD viņiem visiem ir augstāk, protams. Ka. Jā. Un, ko es varu vēl pateikt? Bet, no, bet tur jau lietā, ja... Vecus monitorus, draugi mīļie, jā. Nelietojiet vecus monitorus, jūs neesat ienaidnieki savām acīm. Starp citu, man ir 45 gadi. Un man nav jānēsā brīvs, neskatoties to, ka es strādāju ļoti daudz ar elektroniku, ar mikroskopu un vispār jau. Es pagājušajā gadu biju pie acu ārsta un uztaisīju pilno testu. Viņi saka, kā, tu strādā tādā darbā un nenēsā brīvs? Svarīgi ir, ko jūs izmantojat, pie kā jūs sēžat un ko jūs darat. Saki paldies. Jā, man nogurs tāds. Saki paldies. Jā. Ei! Paldies. Jā. Tā kā, nu... Paši, ko darat, to darat, jā. Ok. À, lūk, tev kas par jautājums. ņemot vērā iPhone 8 Plus un iPhone X vai 10. Paldies par jautājumu. Pēdējā pusgadu laikā esošajām major problēmām, kuras nāk vien pēc otras, sākot ar lagošanu. Tā vien liekas, ka viņas burtiski mediju rokā, vai ne? Nu nav, nu nerok, nu bļāviens, ja tev 3 mēnešu laikā aizmugurē virsējais stikliņš, kur tā duālā kamera nāk, jā. Viņš vienkārši pārvēršās pīšļos saplaisā bez iemesla, ja? Tad tur noteikti ir kaut kāda kļūda tehnoloģija, nu tā nevar būt. Saprot, kad 10 000 cilvēki gan vienlaicīgi sāk sūdzēties, ja? Un jā. Rādīt. Un nu, sākumā Apple Store sūtīja, viņas teica, nu, jūs tur nometāt, tur kabat, bikšu kabatā saspiedāt ar atslēgām, vēl ko. Vai tur augstuma ietekmē, vai ne, no vēsākām vietām, kas saka, nu, strauja temperatūras maiņa, kad var plaisāt un viss. Bet tad, kad sāka nāk ziņas jau no pašas Taivānas, tur no vēl vietām, kur zemākā temperatūra ir plus 20 grādi minimums pa gadu, ja? Jā. Un no tiem sāka nākt masveidā, tāpat no Korejas, no Japānas, ja? Nu, tad Apple sāk aizdomāties, tur viņi kaut ko tur haotiski mēģināja risināt tur piedāvājums, bet reāli ir tā, ka iPhone X un 8 Plus abiem diviem ir problēmas aizmugurē ar duālām kamerām. Ar visu ir problēmas, nerunājot pa softu, kur tur viņi labo un pielabo un vēl kaut ko okay. Jā. Var pievērt acis. Var pievērt acis uz to, kad viņam katastrofāli lago brīžam touchscreens, kad viņš tur saņem kaut kādus, tur nezinu, tur cilvēki dalās domas. Vienkārši par to cenu, ko viņš maksā, es uzskatu, ka Apple'am vajadzēja daudz precīzāk nostrādāt visu un nelaist ārā negatavu produktu tikai tāpēc, lai paspētu izlaist tirgu pirms Samsung slaid ārā vēl kaut ko. Tā ir cīņa, kas tā ir monstru cīņa par vietu zem saules. Atceries! Steve Jobs esot piegājis, tā ir šitās te, nu, kas ir leģenda vai baumas, vai kā, ka viņš aizgāja, kad Manhattanā taisījās pirmais veikals, Apple veikals vaļā. Viņam vajadzēja atvērties, viņš iepriekšējā dienā aizgāja, viņš paskaisa, viņam nepatika stikls. Jā. Lielā, viņam stikls nepatika. Viņš atcēla atvērts, vai ne?
Nomainiet stiklu, tikai tad mēs atvērsimies. Tieši tā. Tas, tas vairs nav. Kopš pamets no pasauli, Apples, nu piekrīt Helmut, nu pēdējo 2 gadu laikā, nu neiet viņiem. Kaspar, visu laiku kaut kas nāk ārā. Piekrīt. Nu, piekrītu. Piekrītu. Tu, jāpiekrīt. Tu, lai kā nepatikt. Nu, nu pārāk daudz tā informācija ir. Viņa tiešām ir tāda, sākot ar lagošanu softā, kur jebkurā gadījumā produkts kolosāls. Nē, viss kārtībā. Vienkārši viņi ir aizbraukuši auzās, dzenoties pakaļ tai popularitātei, zūd kvalitāti. Jā, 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 jā. Līdz ar to tu arī saņēmi viedokli. Jā. Secinājums var izdarīt pats. Ja tev ir pietiekama naudas, un tu esi pietiekami prezentables un vēlies, tu vari ņemt, viņš nav slikts. Tad arī jāņem. Tad arī jāņem. Jā. Tad vienīgais, es tev vēlreiz saku, par to cenu, ko tu samaksās, var dabūt daudz kvalitatīvāks. Diemžēl. Jā. Varbūt viņam būs visāks mūs. Jebkurā gadījumā, biznesa pasaulē, tur, kur ir svarīgi imidži, cilvēki lieto iPhones. Dats Bauman, Dats Bauman raksta, iPhone 8 Plus, esmu šokā par kvalitāti. Starp citu, Dats Bauman ir ābola fans. Pagaid, šokā, labā šokā vai sliktā šokā? Nē. Labā kaķi? Nē? Nē. Nu, tā kā es zinu mazliet, ja? Tāpēc es Dace, saku, nē. Dace. Par ko tu esi? Dace, runājot par iPhone, skaties, Dace, ja tu runā par streamingu, ie iekšā aplikācijā, Facebook aplikācijā, tur ir jāizie, tur ir jāpārslēdz, ka atļaut, atļaut filmu, tur visi jāuzslēdz HD, tev ir jāuzslēdz iestatījumos. Pirms jūs sākat sunīt telefonus, lūdzu pārpadiet, vai jums iestatījumos ir. Nē, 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 turiet runa par to, kad akumulators netur, tur ir ne... Nepietiek tur jaudas viņam tam, kam vajadzētu. Jā. Viņš nevar vienu izvilkt. Nākamais ir tas, kad softs lago ik pa laikam Jā. Pie tam. Atkarībā no versijas, nu, no partijas, tad tās problēmas ar touchscreen, tad tagad problēmas ar kameru. Tur nu, tas saproties, tas viss ir tas, kas saproties reāli tā, ir labs produkts, izcils, jā, tur, ba, bet... Viņš nav nostrādāts līdz galam. Nu, kur ir tas Apple Perfecto? Un viņš nav vienīgais, viņš nav vienīgais labais produkts tagad tirgu. Tieši tā. Tad, kad sanāk, viņš bija vienīgais. Ok, bija jautājums, kuru es biju palaidis garām. Es atvainos Ērikam. Un šāds jautājums. Nezinu, kas tas tāds ir. Kika, bez poņas. Kikas ir filma, ne filma, kaut kas līdzīgs Deadpoolam. Kaut kas līdzīgs Deadpoolam. Es neko nezinu. Vai animācijas vai kaut kas. Kikas divi. Nē, ir, jā. Jā. Kikās, maklēs, jā. Nezinu, nesaprotu Eriku uzrakstu vakarā. Ejam okay. Tālāk. Skatāmies, tad mēs ejam tālāk pa jautājumiem. Super, jautājumi iekšā baigs. Tā, procesori ar kā beigās labāk dzīvo, vai arī tiem ir tikai atbloķēts papildus iespējas overclockam. Kā arī nozīmē clock? Tas arī ir kā burtiņš, ir papildus iespējas overclockam, jā. Tā. Viņam, nezinu, vai viņi labāk dzīvo vai nē. Nu, tas ir tāds pats jautājums, Agri, ja tev ir 2-litrīgais turbo dīzels, tu uztais viņam stage 1 vai stage 2. Kā tev šķiet? Vai tev motors nostrādās to pašu resursu standartu vai stage 2? Vai tomēr nē? Ja tu kaut ko palielini jaudu, vēl kaut ko, attiecīgi te resursi samazinās. Nu, pasakas nemēdz būt. Jā. Jebkur dzinē, ja tu forsēsi, viņa kopējais darba mūš samazinās. Tu vienkārši īsākā laika posmā saņem lielāku spēku. Tieši tāpat ir ar procesoriem. Ja tu viņu kloko, overkloko, nepēc rūpnīcas, ja viņš no rūpnīcas nāk jau klokots, tad tas ir izdarīts vadoties pēc kristāla un pēc ļoti daudziem vispār parametriem. Ja? Tas, ko te puiks piedāvā tur klokot tur un tā tālāk, tas viss ir ģetski liepiet. Ja tu neesi Intel inženieris, un ja tu neesi procesoru izstrādātājs, tu nesaproti, kā viss tas strādā iekšā, ja? Aha. Es neuzskatu to. Var nopirkt engineering sample, to pašu procesoru sērijas. Jā, viņš ir dārgāks, bet viņš spēj darīt brīnums, tāpēc, ka viņš ir overclockots ražotnē. Un tur ir pēc visiem grāmatas parametriem, un viņam tiešām darbības kalpošanas laiks nemainīsies. Jā. Vienīgais, ko tu pats var izdarīt, tas ir, tu vari samazināt Jā. Šī procesora darbības laika,
panākot, ka kādu laiku viņš to strādā, citreiz pat ar bezmazliet dubultu spēku. Aha. Okay. Kaspar, atceries šo jautājumu, ja? Jā, jā. Un te bija teicis jā 10. Bingo! GPT sistēma. Jā, bolt, security bolt. Viennozīmīgi. Okay. 99% bija uzbeigts. Super. Atrisināt viegli, vai ne? Viņam bija. Jā. Tā, lūdzu šāds jautājums. Daiga, tev ir divas problēmas. Digna. Pirmā problēma tā, ka tev baterija ir mirus. Otra problēma, tev karsējās lādēšanas čips, tāpēc, ka viņš nabaks mēģina lādēt bateriju, kuram ir iekšējā pretestība pieaugos desmitkārtīgi, un viņam ir pašizlāde liela, līdz ar to viņš nespēja viņu pielādēt vairs. Un, protams, ka čips pārkarsīs, tāpēc arī tev ir rezultāts, tev netur baterija, un tev kars čips. Vienīgais, ko tu vari izdarīt, turpinot šādu rīkoties, ir sadedzināt lādspotu. Čip nodedzināt. Vai arī, tas, vai arī lādētāju, un iPhone'iem ir forši to var redzēt. Man pašam ir iPhone 5, mans Samsung, to, ko es nopirku, es jau stāstīju, man viņš pirmajā nedēļā nokrita, un hreks aizgāja, tā ir joprojām neesmu sataisījis, un man ir lādētājs, kuram nāk vadiņš, galiņš, kur ieliek iekšā, un pa vidu viņš ir melns. Oi, vai mums tur pa Xiaomi Mi aizgāja, kā Lauris tur ķīnās un tā tālāk. Lauri, ja tu nezini, ko tu runā, tad labāk nerakst nekādas divām komentāru. Tiksim mēs līdz tam. Dīveni komentātori arī visi forši. Jā. Kaspars Ramza saka šādi. Un gadījumā, ja mēs kādu jautājumu palaižam garām, jūs mums atvainojat un varbūt mums ne visi ievelkt iekšā. Atkārtojat jautājumu, paprasiet, vai mans jautājums jau bija vai nebija, mēs atbildēsim. Mēs ejam vecākos jaunākā. Citreiz mazliet ka patreizējā cena šim te datoram ir 210 mārciņas, silga mums ir galvenā. Jā. Patreiz, jā, tātad Dell Latitude E7400, i5 procesors, 8 GB operatīvās atmiņas, 500 GB cietais disks, alumīnija korpus, visu iespējamie konektori ir pieejami, ja tur USB 3, HDMI un viņam pat. Un? Fire Pro. Tas, kā viņu? Videokarta var ārējos liekt. Jā, jā, jā. Nu, tas, Thunderbolt, nē, bet kā viņš tur saucās? No, ai, izskrēj, kraču sapratu. Jā, plus viņam varu papildu savu Docking Station, pieslēgt klāt. Aha. Tagad, viskārtībā, 210 mārciņas patreiz ir cena. Ja kāds vēlas, tad viņš var rakstīt. Ar gada garantiju, Dell Latitude E7440. Ja jūs kaut ko salīdziniet, ja jūs paskatīties eBay vai kaut kur citur, skatieties, lai būtu tur, kur ir viņam nāk garantija. Ir baigā atšķirība. Vienkārši dators vai ar gada garantiju? Ļoti liela. Pie tam Kaspar garantija. Tas ir kaut kas... Nu, nezinu, līdz šim neviens nav sūdzējies. Jo tehnika ir tehnika, gadījumā, ja kaut kas notiek, tad vai nav patīkami zināt, tas, kad jums ir Kaspars. Customer support man ir normāls, es ceru. Nu ko, ejam tālāk, aiziet. Jā, tātad Amazon Fire 7 slavens ar savām problēmām. It sevišķi, Kaspar, pateikšu, kur ir problēma. Es jau viņu izlasīju pirms kādu laiku, ja šo jautājumu. Jā. Amazons maina, jā, viss kārtībā. Tikai redzīju pret cilvēcisko faktoru nepalīdzēs. Amazon Fire 7 un Amazon Kindle un tā tālāk viss šitie te. Viņiem ir ļoti vienkārši lādēšanas ligzdu. Kur nāk. Mikro USB konektors. 5-gadīgs bērns. Easy. Viņi apgriež otrādāk un nepareiz iespauž iekšā. Tā ir viņa lielākā problēma. Un tas, ka tev pirmā Amazon nogļukoja ar lādēšanas līgzdu, to samainīja pa garantiju. Tu saki, pēc 2 mēneša atkal nelādējās. Baina ir tur. Es esmu vismaz 100 Amazon Fires jau taisījis insurance kompānijai. Un visām 99 tabletēm bija viena un tā pat vaina. Lādēšanas ligzda apgriezt otrādāk iesprostiekšanā. Pats personīgi izmēģināju uz dzīvu aparātu, kurš vēl nebija līdz galam nokauts. Kaspar, nu kad viņš šito atrisinās? Nu kad tā, viņš uztaisīs normāli? Tagad jau ir Type-C, tur USB un Type-B un tā tālāk. Ah, pareizi, taču Samsungam man bija normāls jau lādētājs. Jā. Pareizi. Tas ir vecais jā. Micro USB, ir vecais standards, ko pieņēma, ja nemaldos 2000 kaut kādā tur 10. 11. Jā. Gadā. Bez starpības, nu, īsāk sakot, tā tehnoloģija viņi nocēs, tāpēc, jā. Kad atzina, jā, ka teorētiski jā.
tā kā viņam ir ļoti maz tā līdz apgriežot un tumsā neredz vai cilvēki neredz, jā. Un iPhones arī ar savu mierīgo čikiņ, čikiņ. Tas ir vienmēr visus. Tie, kas lieto MacBookus, tie zina, kur vēl kolosālāk ir magnētiskais super paņem, un viņš pats atroda savu vietu, ieliec kā gribi. AliExpressī paņemat, nopērkat mikro. Kaspar, neoriģinālais, neoriģinālais. Es tev saku par gatavu jau risinājumu, jau sākotnēji no augšas izdomāts. Es saprotu, bet šī te problēma, brāļi taivānieši un ķīnieši ir arī atrisinājuši. Jā. Maziņš tāds pārējiņš, viņš maksā kaut kādu mārciņa kapeikā, kur ir iespraudi viņu iekšā mikro USB līksdiņā, jā, un tu saņem magnetisko, un liec klāt, kā tu gribi. Jā. Jau tas ir atrisināts jau. Okay. Nu, vienīgais ir, ka lādēšanas vats arī jāņem, nu, ar viņiem komplektā, jā. Bet tādā veidā atrisina. Jā, Silgucīt, nu, tev ir ļoti vectētiņš. Viņam nav 7 gadu, viņam ir vairāk, viņam ir 8 gadu. Tev viņš ir otrās paudzes, varētu būt kaut kāds I7, 26, nu, nu, vai 25, vai pat 24, kas būs I5. Cik viņš jau kalpos? Ar to viens divs zina. Īstenībā otrā paudze īstenībā ir tā dzīvotspējīga. Viss ir atkarīgs, kā tu viņam seko līdz, un es domāju, ka, ja tu neesi neko darījusi, tad... Tev jāsāk aizdomāties jau par cietā diska maiņu, tāpēc, ka 7-8 gadi ir kā reiz tā robeža, kad nu cietnim pienākuši ir vecumdienas, un viņi vēlams būt nomainīgi. Nevis tāpēc, ka kāds grib uz tevi iedzīvoties, ja, bet nu, tas ir tavu datu aizsardzības un tavu datu dēļ tikai. Tā kā Silga padomā par to. Citādi, ja viņi iztīra un visi kārtībā, viņš kalpos, un viņš var nokalpot vēl kāds gadiņas 3-4 gadus, ne? Kaspar? Jā. Vari? Izdīstrām vienu lietu kopā. Piekdien vakarā es vēlētos divas daces. Palūksim. Man ir sestdien. Dace Baumana. Tik sen nav redzēta. Kaspar? Man ir sestdien tirgus. Jā, palūksim. Dace Baumana. Dace. Mums ļoti gribas zināt, kā tev iet, kas tev jauns. Ir jau kāds laiciņš atpakaļ. Mēs pēc tam bijām runājuši vienreiz mēnesī. Varbūt šo piekdienu. Dace? Tev kaut kas ziņa atnāca, Kaspar? Jā, nu, es gribēju pateikt, ka šonadēļ es būs Kolčesterā. Ok. Jā, šo sestdien. Aha. Man ir apstiprinājums jau. Atnāca tikko, ja? Jā. Nu, burtiski pēc... Viņš atnāca, pirmais apstiprinājums atnāca 8, un tagad otrs apstiprinājums galīgais jau ir, jā. Kolčester. Kolčester. 4,5 stundas atkal jābrauc. Tur te galā pretī Francijai bez maz vai kā tur sanāk. Nu, kaut kā tā uz tajā pusē tur kreču Nu, Milestone ir apakšā. Stipra apakšā. Jā. Nē, Colchester ir laba. Ir ok. Tad pusotru stundu. Ejam tālāk. Tu vēlies atbraukt pēc tam pie manis? Uj, nezinu, klausies jānodzīvo līdz piekdienas vakaram. Nu, redz, jā. Ok, Madaram Pekovskim čau, iekšto datorziņu. Aivis, es metu aci uz šādu te. An plus 6 vai 6 te patent. Nekāda problēma. Mēs tik daudz telefons neapspridīsim, viņi ir pārāk daudz nāk. Jā, nu modeļi ir 50 Hz, tāpēc jautājums tāds. Nu, 50 Hz, tas taču ir vēsturi drausmīgākā. Jā. Pat ja veikalās ir jauni modeļi, pastāstīs, kas veikalās tur tirgojas kā jauns citreiz. Jā, nu, nelikvīdi, jā, vajag iztīrīt, novakta un tā. Nē, uz Māri uzreiz saka, 75 Hz, tas ir pats minimālākais vispār. Pats minimālākais. 100 Hz jau ir ok. Ja tu dabūsi, pieņemsim, kaut kādu plazmveidīgo vēl kaut ko, ja, kam ir tur 400 un 600 Hz, vecīt, tev acis nekad nesāk. Nē, plazmas jau veca tehnoloģija, plazmas vispār... Nē, nu pagaidi, ir tagad OLED tehnoloģijas un vēl viss, tur ir tās frekvences, kur arī ir. Ok, jebkurā gadījumā, Māri, skaties parametrus, 50 Hz neņem, viss. Super. Basta. Tā. Nu ko, Apple ir izcils tāpatās, nobijos no paziņu sūdzībām par X un nopirku 8+, cerēsim, ka būs ok ar sarežu. Ļoti labi. Tanta Doniņa, man ir baigi interesanta ziņa tev. Iespējams, ka es būšu Mansfildā ar tirgu,
Es patreiz runāju ar Mansfildes konsulu par iespēju sestdienās. Par ko? Braukt uz Mansfildu. Reku šeit, Kaspars lasa. Jā. Tieši tā. Un pastāv tāda iespēja. Tur ir mūsu, starp citu, Dace Gaile. Jā, starp citu Dace Balmanē. Šī ir otra Dacīta. Es gribētu divas Dacītas. Dace Gaile, kura ir... Viņš starp citu arī liekas, skatās. Jo viņi man uzrakstīja mēsēdži. Un ar Daci, mūsu Daci Drozdova iesāka sarunas un varbūt paskatīsimies. Starp citu piekdienas laivs ar Daci tika izdzēsts ārā, piekdienas rīta laivs. Kāpēc? Tika izdzēsts ārā. Tā ir viena no lietām, sekoja. Ar Daci Gaili? Jā, Daci Gaili tika izdzēsts ārā. Tāpēc, ja jūs gribat tālāk redzēt Daci Gaili, pagaidiet. Rimants! Beidzot, Rimants arī parādījies sasveicināties, jau aizmirsuši, kāds izskatās. Jau nedēļas trīs pagājas, kopš mums pēdējās sarunas. Foršākais es Latvijas Amerikā, vai ne? Ko? Jā. Tomēr. Nu, lūk, jā. Nu, ejam pie jautājumiem, uz tur viņi birst. Jā. O Kikās Torrents, viņš saka. Kikās Torrents, neko nelietoju, neprasiet, nav nekādas uzpārlēdzības. Nu ko, šāds jautājums. Digi, esot baigi jaudīgs, grib bērnu antropoģi, nezinu, viņš spēlē, nezinu neko, nepateikšu pilnīgi neko. www.gsmarena.com Ievad iekšā savu telefonu modeli un paskaties, tur ir visjaunākie, vispilnākie apraksti par jebkuru telefonu. Un tu vari salīdzināt un paskatīties un izdarīt secinājumus. Tur ir gan cenu diapazons, gan viņa veiktspēja, gan salīdzinošie testi, gan vispārējais. Pirms manis ir daudz cilvēku to jau izdarījuši. Ja? Es nevaru notestēt visus telefons un pateikt. www.gsmarena.com Viss pieejama informācija. Jā. Kādas rekomendācijas? S7 nekādu vainu. Manuprāt, ļoti labs telefons. Jā, un Agris saka arī. S7. Jā, tieši tā. Džeina, laimene, iPhone 6X to vērts mainīt. Bez šaubām ir vērts mainīt bateriju. Jā, Džeina, noteikti dodies uz Apple Store un viņiem līdz gada beigām ir. Ja nemaldos 25 smārciņas maksā nomainīt bateriju. 6X joprojām ir labs telefons. Joprojām ir labs telefons. Tas, kas ir procesi, kurus noslēgt nost... pirmkārt, visu laiku uz bateriju var uzlikt power saving mode. Atslēgt lokāciju, paskaties, kuri appi tev šēro lokāciju. Mani jau neviens neaicina, Rimants saka, opā. Uz kurien neaicina? Nezinu, saprat, ka uz laivu. Mēs izdomāsim, Rimant. Ir un Dats Bāman jau saka piekdien Rimant laivs. jau ir plāni ar divām Datsēm, paskatīsimies. Un Rimants, varam divām Datsēm. Varam varbūt pēc divām Dacēm. Jā. Varbūt pēc divām Dacēm ar Rimantu varam. Vēl piekdienas vakars vēl nav saplānots vispār. Jā. Es 8 arī nekādu problēmu. Jā. Xiaomi pašlaik, manuprāt, ir lētākais telefons, kas pārspēja Samsung un nedaudz pietrūks līdz iPhone kameras. Esam dzirdējuši? Jā, protams, esam dzirdējuši un lietojam. Jā, Xiaomi lietojam, jā. Perfekti telefoni. Un Xiaomi 8 īstenībā ir apdzins Samsung. Starp citu, zināji to? Netic. Apdzins pārdošanas apjomos un vispār specifikācijām. Apdzins viņš atpaliek no iPhone ļoti, ļoti maz. Tas ir tā ir optālība. Pat, vēlēksim, tā pārdošanas dati nevar apliecināt kā kvalitāti. Tāpēc, ka es varu garantēt, ka lētie iPhone aizvietotāji vadi ir pārdoti 500 reizes vairāk tika oriģinālie vadi. Un tomēr tas nenozīmē, ka viņi ir labāki par iPhone oriģināliem vadiem. Mēs runājam par flagmaņiem, mēs runājam par budžeta klasi. Lūdzu, nejauciet viss vienā katlā, jā? Nejauciet vienā katlā. Samsung ir flagmaņi un ir lētie telefoni. Kaspar, pastāsti, kas ir Xiaomi? Īsi vēlreiz. Xiaomi Mi ir viens no kvalitatīvākajiem Ķīnas brendiem pasaulē. Tas ir top augšgals. Jā, viņu pat visi analītiķi, tā skaitā Bloomberg Channel, viņus salīdzina ar iPhone. Tas ir ķīniešu iPhones līmenis, kādā viņi
cenšas strādāt, ir tāds pats kā ābolīte. Tā ir Ķīnas top kvalitāte. Jā, un viņiem, ticiet man, man pieņemsim šis teks Xiaomi, ko es dabūju pa ļoti lētu nav, viņš strādā perfekti, viņam joprojām ir iespējams ielādēt atjauninājumus. Visi kaut kādi gļuki, ja kaut kādi parādās, vai problēmas ar softu ielādi vēl, es varu ieiet iekšā oficiālā mājaslapā, ievadot savu sērijas numuru, man ir savienojās ar programmu, kurš tarp citu nav ķīniešu valodā, man ir Eiropas versija. Ja? Perfekti, risinājums perfekti, supports vienkārši vienreizējs. Vienreizējs supports. Uzraksti problēmu, nosūti logfailu, stundas laikā tev uz e-pasta ir atbilde ar iespējamo risinājumu. Alleluja! Pamēģinat Samsungam uzrakstīt. Ha, ha, ha. Pamēģinat Facebookam uzrakstīt. Vai Apple? Vai Apple? Vai Google? Arī jā. Tas kā būtu. Davai cilvēki, ja nezinat, ko jūs runājat, mēs nerunājam par kaut kādiem budžetklases vai pakaļdarinājumi, kas jaunī, daudz pakaļdarinājumi, baigi viegli var pārbaudīt. Vēlties nopirkt kvalitatīvu produktu jaunī, pērciet oficiāli viņu veikalā. Visi variantiem. Tikai tur būs oriģināls. Visi AliExpress, eBay, visi atšaujieties. Viņiem ir tik daudz pakaļdarinājumu. Un par Xiaomi jau sen viņiem ir tā problēma. Un viņi paši taisa video, kur viņi pasaka, kā atšķirt viņus viņu no pakaļdarinājumiem. Jo viņi netaisa tikai telefons, viņi daudz ko taisa. Un ir preces, kuras var nopirkt patiešo no Xiaomi veikala. Patiešām no viņa mājaslapas. Un starp citu pērkot no viņa mājaslapas. Es esmu pircis no mi.com mājaslapas. Ļoti ērti. Tās preces, kuras tur ir pieejamas, tāpēc, ka viņi ne visas preces pārdod, viņi uzreiz automātiski iekļaus jums atmuitošanu, muitas nodokli iekšā, nosūtīšanu, viss ir super viegli. Es esmu pircis lietas no mi.com, starp citu viņa mi.com domēna nopirka apmēram pa 2 miljoni. Jā, viņiem ir, man ir, es varu iziet tā, man ir ļoti vienkārši, tā, man iziet tā ir kvalitāte. Tad, kad es izgāju pirmo reizi verifikāciju, viņš automātiski saglabāja, un katru reizi, kad es logojos iekšā vai ko, viņš automātiski parāda, kas, un parāda man sāniņā, kādi atjauninājumi nākuši, ko vai ko gribi var izlabot, viss. Nekāda vispār saistība ar Ķīnu, tu nekādi Ķīnas hieroglifi, visi cilvēcīgā valodā. Un šeit ir, ko Aivis raksts piekrīt, supports ir perfekts. Aivis Sunaps. Ok, labi. Nu ko, Xiaomi vispār nekautreiz dievēt par Ķīnas Apple. Jā, bet tā arī, bet tu jau Bloombergs pat pateica, ka starp citu, atceries, mēs te pieminējām Amerikas tirgu ZTE nelaidiem. Sankcija ir atcelta apmaiņā pret to, ka ZTE produkcijā būs vairāk amerikāņu kompāniju izstrādātās. Ja kas. Okay, tādā veidā pakļauzēt tirgumu. Pirms mēs ejam tālāk. Viena maza ziņa. Helmuts ir beidzot nobriedis un oficiāli es varu pateikt, ka es lēnām gatavojos un pavisam, nu jau būs 95-98%, tūlītās mēs laidīsim ārā IBF tokenu, oficiālo IBF tokenu. Es skatos visdažādākās iespējas, lai varētu nopelnīt un ja jūs vēlaties palīdzēt vai piedalīties šajā procesā un meklēt, zināt iespējas, kā jūs varat nopelnīt ar tokeniem, ejiet reģistrēties ibf.lv formā, reģistrēties, un MIS tur esi izveidojis jaunu sadaļu, un, kur runā tikai par IBF tokenu. Plānotais palaišanas datums, 1. jūlijs. Uzdevums ir nodot, Kaspar, uzdevums ir nodot pa lielam. Labi. Ja ir uzdevums uztaisīt kanālu 247, un tagad paskatīsimies. Ar motivācijām un tokenām būs, un cilvēka streido. Man ļoti interesē cilvēku viedoklis, kas treido, jo es gribu, lai treideriem ir iespēja. Ir sevišķi pirmie cilvēkiem latvieši, kas ir no paša sākuma. No sākuma, es domāju, mēs viņu uztaisīsim iekšēji, lai būtu iespēja, lai būtu iespējas. No sākuma savējiem. Nu, ko, Kasper? Aiziet uz ibf.lv, pierģistrējieties. Reģistrācija nav pati vieglākā. Es esmu ielicis divkārtēju, trīskārtēju, patiesībā tur trīs pakāpju aizsardzība ir.
Es vairs negribu rakstīties. Pēc maksās, jautā modrs uzreiz. Ejiet uz fórumu, reģistrējieties. Ejiet uz fórumu un reģistrējieties. Tātad būs ICO. Būs ICO. 100% būs, nu ne 195,90. Tas ir tāds, mēs lai turpināsim. Ejiet uz ibf.lv, reģistrējieties, meklējiet sadaļu un tur sākam runāt. Man visu laiku ir baila. Man ir baila, kad nestaiga apkārt ar kļūdām. Nestaisies. Tomēr ir jā, kādam tas ir jāizdara. Un noribināsim kārtīgi. Jā, mums ir palikusi pusstunda. Pusstunda? Tātad joprojām. Mums ir Dell Latitudes E7440. Jā. Laptopiņš, plāniņš, bekiņš ar Windows 10 Pro, i5 procesori 2,5 GHz, 8 GB operatīvā atmiņa, klaviatūras apgaismojums. 500 GB cietais disks. Jā, protams, ka ir kamera, protams, ka ir HDMI. Protams, ka ir visu USB 3.0 un tā tālāk. Windows 10, tā tālāk. Jā. Kas? Windows 10, jā. Windows 10 Pro. Windows 10 Pro, ok. Un jā, gada garantija. Un gada garantija. Un gada garantija, jā. Un nekāda šāda tāda, bet kas par gada garantija? Jā, tātad pēdējais, kas mums bija pēdējā ceļa, bija Silga, bija uzlikusi 210 pārciņas. Tātad patreiz uz doto brīdi Silga ir priekšpusē, nu, jā. Priekšobis. Jā, jūs jā. Varat piedalīties šajā... izsolē. Jā. Un pēc 30 minūtēm mēs uzzināsim, kurš būs uzvarētājs. Lādētājs atnāk līdz, protams. Jā. Jā. Un par šo, un par šo, un par šo gadījumu, jā. Un ja tā pavisam īsi, vai nevarēs sajaukt, es vēl domāju, es nezinu. Es domāju, es nezinu. Un, nu, skatīsimies. Tad redzēsim. Ko darīt? Laiks rādīs. Ko darīt? Ok. Šāds. Noslēdz no rāmna, es esmu dēnēts jau pārnu noslēdzēts, viss ar visu kādu mistiski procesu tavas domas. Mans domas ļoti vienkārši, Džein, tu aizmirsi piebilst vienu lietiņu, kas ir pati galvenā. Tu aizmirsi nosaukt datoru marku, izgatavotāju un modeli. Pēc šiem parametriem atbilst vismaz ne visi 50 pasaules ražotāji datoru specifikācija. Tas ir biznesa komps. Džēniņ papildina lūdzu, ja? Precīzāk informāciju, un tad mēs parunāsim, kas tur varētu būt pa kaiti. Viss ir atkarīgs no jā. Tieši no tavu procesoru. Un arī, protams, izgatavotāju modelis arī. Dace. Bāc. Lenovo P430. Kaspar, kuries atvaino. Kaspar, atvaino. Dace, uzrakst lūdzu Rimantam. Kāpēc gan ne? Cikos viņam vēl labāk 9:00 vakarā, man tā liekas, bija mazliet viņa vēlāk. Dacīt, uzrakst lūdzu Rimantam. Tiešām, viņš tik sen nav redzēts. Uzrakst lūdzu, sarunā pa piektdienu, kurā laikā viņš ir gatavs, cikos viņš ir gatavs, un uzrakst lūdzu, ja? Un tad uztaisām tu un Rimants. Tā būs forši. Vai ne, Kaspar? Jā. Tad lūk, es jau redzu priekšu, Džēnē ir šāds tad dators. Aha. Lenovo T430S. Tas ir šitas te, ja? Jā, tas ir šitais te, jā. Tieši tāds viņš ir izskatās, 14 cm. Okay. Labs T-sērija, labs sērija, viņa ir ļoti, ļoti stabila, yeah. Trešās paudzes, tas, ka palīdz slēns, iespējams, ka tev ir problēma ar tavu SSD disku, yeah. Acīm redzot, tu viņu esi mazliet pārkrāmējusi. Tas ir man ko domāt pēc tiem simptomiem, ko tu man stāsti, nu, rakst pareizāk sakot, yeah. Jo... Šiem T430S viņam nāk pilnais procesors. Tas nav nekāds ultra low, nekāds tur zābaks mēra procesors, kur aizsmērēt acis cilvēkiem ar lielām lielu tipa vārdu, i7, tur lieliem burtiem un tā tālāk. Ja? Tātad problēma slēpjas tavā operētāja sistēmā un tavā SSD diskā. Es vairāk neko tuvāk tev, Džēni, pateikt nevaru, jo neredzot datoru fiziski, ir diezgan nereāli to palīdzēt.
tur var būt daudz un diktas, bet es sliecos uz to, ka tev ir problēmas ar tavu operētā sistēmu vai SSD disku. Šī gadījumā tas ir ļoti, ļoti saistīts. Kaut kā tā. Labu garībāds. Jā, ok. Tā, mums ar tālāk, tur vēl bija jautājumi, es redzēju. Iet. Kristians, jā, viņi nav 60 MHz. Viņiem ir tur savādāk viss tas rēķinās, tad visi ir LED un visiem. Bet ir taisnība, jā, tur 400 nav. Jā. Tā, man nokīs 10 gadu vajadz lietot telefonu stundu vai divas bez apstājas, un pēdējā laikā ekrāns ļoti uzkarst. Ekrāns prožams uz maksu. Nu, tu jau viss atbildēsi uz savu jautājumu pats. Nu, nav paredzēts viņš vālēt uz pilnu klapju un uz pilnu ekrāna spožumu. Tāpēc arī viņš uzkarst, tas ir pilnīgi normāli. Liels displejs, liela izšķirtspēja, liels enerģijas patēriņš, karsts procesors, karsts displejs, displeja mikročips karst, touchscreens karst arī, tāpēc, ka viņš aktīvi tiek izmantots. Tas ir normāli. Viņš uzkarst, jā, tieši tā. Es neieteiktu tā turpināt eksperimentēt, vienkārši nokost to telefonu kādu brīdi. Super. Fonā pašlaik notiek sarunas ar Rimantu, pamēģināšu paskatīties, kā būs. Bāc, atceries, ja? Rimants taču rādīja Ēģiptes vēstniecību objektu dabu. Manhattanā. Es tā, runājot. Objekts, lūk, tad objekts. Nu jā, tieši okay. Tā. Nu ko, Kaspars, šāds te? Svaigi dators pārstājas liekties iekšā, neslēdz monitoru, mainīja RAM modus, mainīja vietu. Kad sākā šī problēma, tad vēl reizē viss aizgāja, bet arī retāk sanācies un nomainīja māc par to visu labi. Viennozīmīgi, nē, viņi ir savu nokalpojis un nedomāju, ka remonta izmaksas būs ekonomiski liederīgas. Ejam tālāk. Ok. 8. Note, zamaknulse, labs, nekādu vainu. No, tā stoji. Labi, ejam tālāk. Kondensātori, čau, tas ir attiecībā pa ko? Tas bija 12 minūtes atpakaļ rakstīts, tāpēc es... Kondensātori, čau, varētu būt māc platē. Jā. Jā. Paskatās. Varbūt, jā. Sigurds, čau. Jā, es esmu sasaicinājis. Jā. Braucam tālāk, mums tur ir DSGN. Ja nevelk... Mi 8, tad mi 6 ir perfekts. Jā, mi 8, ja nemaldos, ir 499 dolāri ar 32 GB atmiņu un ar 68 GB CS4, ja nemaldos, bija 599. Jā. Samsung S9 Plus jūs varētu jūs viedokli. Ja tev S9 Plus ir Snapdragon procesors, tad grāb ciet un tur un sēd virsū un nelaid vaļā. Ja tev ir Exynos procesors, tad labāk notirgu un aizmirst. Tā ir tā atšķirība starp Samsung S9 Plus normālo un S9 Plus tas, jā, kurš lago. Mēs jau šo esam apsprieduši vairākas reizes. Okay. Ja tev ir Exynos procesors, nav labi. Ja tev ir Snapdragon. Nākušais jautājums. Es sev nolieku priekšā tagad šo te. Skaidrs, tu līdz būs. Es uzlieku Kasparu uz visu un... Man no teiks mērkaķītes neizglābs. Tomēr. Fū. Ā, nopietni? Viss. Nopietni? Viss. Pirmokārtam tas nav datoru jautājums. Jā. Jā, Amway produkciju mēs neizplatam, nepopularizējam un viss. Šis nav tas kanāls. Tev būtu jāmeklē kaut kādi citi kanāli. Neko neteikšu ne labu, ne sliktu. Jā. Es neko sliktu neesmu dzirdējis. Nē. Amway kosmētika ir dzirdēts, jā, katrs tur izvēlās, katrs savu. Tā kā es esmu... Kaspar, mēs varam paskatot tā. Kaspar, vai tu uzliki lūpu krāsu pirms šī laima? Nē, man viss naturāls. Ja jums tas viss to izsaka, tad jā. Kaut gan nekas... Iespēja nopelnīt visur. Iespēja ir nopelnīt kurā vietā, ja tev ir galva, ja tev ir vēlēšanās, gribas spēks, dzinuls un viss kā pienākās. No otras puses nav nekas slikts, ja starp citu attiecībā uz vīriešiem, labi šeit ir Amway, tā ir tirdzniecība, vīrieši drīkst lietot vitamīnus un jālieto vitamīni, vīrieši drīkst lietot sejas krēmus un tādas lietas. Jā, āda ir tieši tāda, patikā visiem pārējiem, kļūt.
vairāk vai mazāk. Tāpat roku, es kādreiz lietoju roku krēmu vai vēl kādādu, tieši ķīmiju strādājot, un šīt rokas paliek nu, nevisai labas, tad jā, es lietoju. A, kāpēc man būtu no tā jākaunās vēl ko? Tas tik manam organismam paredzēts. Neiet runa par tādu veidu, kosmētikas ir dažādas, ja? Vīriešiem arī ir kosmētika. Nu, normāla kosmētika, es domāju, nu, ne tādā nozīmē ne jau tur lūpkrāsu un atstušas, ja? Bet es runāju, pieņemsim, par elementārām lietām. Nu, roku, kāju, kremi ir pieejami, ja? Šādi tad viņi ir pat nepieciešami. Nekas jau nav savādāks. Ja tu gribi izskatīties normāli, lai tev, nezinu, nu, rokas man nav nekādas tur briesmīgās tur baltās rociņas, bet, nu, par es šo tad lietotu. Tāds lūk mūsu datoru problēma. Ja, jebkurā gadījumā Amway mēs neizplatām, ļoti iespējams, kāds no Amway biesiem arī pie mums atnāks. Ja viņi nāks, droši paskatīsimies, ko viņš stāstīs. Pašlaik mēs neko nezinām. Man ir daži paziņas, kas ar to nodarbojas. Un... Man arī ir daži paziņas, kas ir ar Oriflame, ar Amway nodarbojas. Starp citu savā laikā, ja tā mazliet atkāpjoties, 20 gadiem Latvijā, tad, kad Oriflames vispār tikko sākās, nu tā reāli, ja? Man ir labi patik viņam, tur bija šādi tādi interesantas lietas, kas arī man, nu, avot, tipa, sejas kopšanas līdzekļu no kosmētikas, ok, labi, tad nodalīsim kosmētiku no sejas kopšanas līdzekļiem. Kosmētika tas ir globāls, a sejas kopšanas līdzekļi tā ir vienkārši viens novirziņš. Es tā domāju. Jā. Jo viņš jau apakšā zem kosmētikas tāpatās. Vai varbūt es kaut ko jaucu? Tad tev ir paziņas, kas izplatā Oriflame, Amway un kaut ko talīdzīgu un... Jā. Jā, un vienkārši jā. Ok, ejam tālāk. Atgriežamies pie lietām, pie mūsu jā, lietām. Jā, Džeina, atkal mēs atgriežamies pie lietām. Kas ir runātas jau tūkstošiem reizam, tu, Džēna, esi dzirdējusi to vismaz reizes trīs. Paklo, tev neliekas, ka Džēns mums troļo. Troļo, es jau sāku. Džēns ir taču gudrs, Džeks. Jā, nu īsāk sakot, Windows 10 ir bāzētas GPT file sistēmas, kas ir pilnībā atšķirīga no Windows 7. Tāpēc, pieņemsim, gļuki, kas tev ir uz Windows 10, tu nekad nedabūs viņus uz Windows 7. A priori, jo viņam ir pilnīgi cits pāles struktūra, pāles sistēma, tas ir divas dažādas lietas pilnīgi. Ja? Tas tā patās, kā mēģināt pateikt, nu, kas ir, cik vienādi ir benzīna motori ar dīzeļa motoriem. Nu, apmēram tāda pati nu, līdzība. Ja? Viņi visi ir, dara savu darbu, ja? Bet kā to dara un kādā veidā, tur ir tik daudz nianses. Kasper? Runājot par T430, es ieteiktu tev palikt uz Windows 7. Tāpēc, kad Windows 10 uz T430S īstenībā nestrādā uz pilnu produktivitāti. Tas tev tā, ja tu mēģini man troļot. Viņš ir dizainēts priekš Windows 7. Ja mēs esam redzējusi Mr. Džeina komentārus tik dziļus un tehniski spēcīgus, ka... Vai ne, Kaspar? Jā. Es tā padomāju, Kaspar, reku, ja tu gribi uztaisīt sem fake profilā 5000 draugus, cik atļauj maksimāli. Interesanti, cik čēnē ir draugi. Paskatamies. Gan jau tur ir noteikti daudz, jā. Iesiet iekšā, paskaties, lūdzu. Klausies, mums ir tik daudz jāpājumi. Tas ir datoru. Es šaubos, kas šajā gadījumā izmanto. Bet es tā padomāju, skaties, Džeina, pasaka man lūdzu, nē, tikai 234 draugi, Džeina, man tev jautājums, cik tev pēc katra datora laiva ir draudzības pieprasījumi? Padalīsim. Galvēs, Kalīvis, Los Angeles, Kalifornija. Jā, man tiešām profesionāli interesē, cik apmēram nedēļā tev ir, vai pēc katra laiva, tur, kur tu komentē, cik tev ir draudzības pieprasījumi? Vat interesē. Jā. Kalifornija real estate group, jā. Un nemaina to bildi par visu tas, ka mēs jau sen, jau pagājušajā gadā jau atradām īpašnieci. Mēs tev zinām, jā, ir izplēst savam, bet nu nekas, jā. Un tur Jack šifrējās konkrēt. Jā, pirmkārši interesanti, cik
Cik? Okay, okay, paldies, paldies. Huawei P20. Nu, saprot, nē, nu var jau spēlēt muļķīt un ķert uz spontu, vai ne? Nu, okay. Skaidroju, ka skaidroju, taču pašā sākumā, tā kā ir iemesls, kāpēc, un ir tiešām, ir cilvēki, kuri speciāli taisīja profilu. Jā, bet mēģināt traļot mani un tādu, nu tas ir tāds spēle vienos vārtos. Nu, labi, nu kaut kādā brīdī jūs kaut ko noķersiet, ja? Nu, ko jūs teikt, būt laimīgāk? Es nevaru zināt visu, un es arī nesaku, ka es zinu pilnīgi visu. Es daru to, ko es māku, un to, ko vēlos. Un ja jūs jautājums sakrīt ar manām vēlmēm, manām iespējām un zināšanām, jā, tad jūs saņemsiet atbildi paplašināt vai smalkāk vienalga. Tāpēc nav vajadzības traļot. Tas parasti bēdīgi beidzās tiem traļotājiem, kas mēģina man iegāst. Nevienreiz vien jau tas ir pierādīts. Artūram atbildēšu tā. Ja tev... Kaspar, ir daudz. Bet mazāk ir daudz, bet mazāk latviešu. Cik draudzības pieprasījumi. Tā, okay. Tātad par Apple Watch 3. Jā. Uzskatu, tas ir mans personīgais uzskats, un vēl vismaz daudzu 10 000 cilvēku uzskata, kur pirms tam lietoja Apple Watch otro versiju. Par trešo versiju izteicās tā. Tas nav mans teiktais, tas ir izkristalizēts no ļoti daudziem fórumiem un apskatēm un tādu. Kad Apple Watch 3 ir viens no visneveiksmīgākajiem Apple produktiem, kāds vispār ir redzēts, viņiem tā jau neiet pārdošanas, viņi ir samazinājuši cenu tur vēl visiem, un neiet tas, ko viņi gribēja. Doma bija laba, bet problēma ir tā, ka viņa funkcionalitāte ir tik ierobežota, ka tas pats Xiaomi smartwatch dara 10 reizes vairāk un ir savietojams un strādā ar daudz vairāk lietām un ir daudz funkcionālāks par atgādināšu 60% lētāk. Līdz ar to, tas tikai viens piemērs, es nerunāšu, ir vēl veseli čupi citi gadžeti, kas strādā un ir labi, ja? Ok, ja tu esi Apple fans, tu seko līdz visam, tu var ņemt Apple Watch 3. Mans uzskats, tā ir velta naudas šķiršana. Par to naudu, pa kuru viņu pārdod, tas ir tikai un vienīgi, lai pazīmētos ekrānu, vai ne, kad man ir tāds pulkstens un baigi prestiži. Ja tu esi baigais biznesmens, tur tev ir miljonu kapitāls, tur vēl kaut kā jāizskatās prestiži, rodams, ka tu vari to ņemt, un tas viss būs labi. Pagaidiet, sēsties, es durtinu. Jā. Gaidam atnāks. Un runājot par Apple 3, es nezinu, kā Kaspars, runājot par Apple Watch 3, es varu pateikt, cilvēki, kas pazīst Edmundu Kalniņu Kalvarāju, tas ir viens no veiksmīgākajiem latviešiem Lielbritānijā, viens no tiem super self-made, nu ļoti pareiz kārtīgs džeks, ļoti forš džeks. Starp citu, viņš savu Apple 3 Watch kā reiz pārdod. Nezinu, kāpēc, tomēr viņš to dara. Un nākošais, es pats personīgi neesmu dzirdējis nevienu sūdzību. Un biznesa īpašnieki brauc ar labām mašīnām. Un arvien vairāk es sāku redzēt, ka aiziet vecie projām un parādās Apple Watches. Tieši Apple pulksteņi parādās. Zini, kā sauc oriģinālu mūsu Jane'ai bildē? Mēs jau toreiz bijām atraduši. Barbara Paulina. Ok, tu pameklēji vai tev atsūtīja ziņu? Atsūtīt. Jā, mēs taču toreiz pēc Google Images mēs izgājām savu ratadāmā. Jā, viņi ir ielikus. Tur Instagramā viņi ir iekšā. Jā. Rekur, aizgāja sameklē, jā? Nē, es neko neaizgāju. Jā, rekur, jā, tie cilvēki jau palīdz. Nē, mēs jau esam atkoduši visu kārtībā. Zana, mēs jau sen par to esam laivā smējušies ar Džeinu kopā. Un Džeina kā bildi nemaina, tā nemaina. Un forši. Ejam tālāk pie jautājumiem.
Tad bija jautājums, bija šāds. Paskatīsimies, tauta Jā, jūs starp lietošana. citu, vēl palikuši 9 minūtes. Ilgi iespējams, ka tu būsi Labi, vinnētāji. aha. 9 minūtes palikuši. 210 mārciņas patreizējā cena. Mums skatās 108 cilvēki. Jā. Tur iespējams iegādāties, jā. Ar garantiju. Izsūtīšu jebkuru, principā. Viss var atkarīt no piegādes cenas, jā. Nu, no to vietas, kur jūs dzīvojat. Lielbritānijā pavisam vienkārši. Nu, ar Eiropas Savienību būs mazliet ilgāk, protams, nebūs tur jums 24 stundu laikā. Vai Bet, arī, nu, ja jūs esat Colchesterā šo sestdienu, tad jūs varat atnākt paši pakaļ? Arī var, jā. Nu, ekonomēs 16 mārciņas, jā. Tieši tā. Ok, tālāk dzirdējās, ka uzlikot viņu 10 vecākiem portajiem, tie nokāv video kartu citiem no kā varētu saprast, uz kur var droši likt, uz kur labāk nē. Baigi vienkārši. Vecā tehnoloģija, vecie datori, kas ir 2007-2008 gada, viņu dzelži nesaprot Windows 10 kā tādu. Nesaprot. Nav variantu. Jo tehnoloģija, pēc kur viņi tiek izstrādēt, ceļš tā ir DDR2 tehnoloģija, jo, kam ir maksimālajai griezti atmiņai, ir 800 MHz. Viņš vienkārši nespēja normāli apstrādāt datus uz Windows 10 un agarēja vēl, viņš noklējās, un jau videokarta tur noklējās, noklējās pats čipsets, tāpēc, ka viņš strādā, viņu spiež operētāja sistēma strādāt režīmos, kas viņam nav raksturīgi un nav paredzēti. Tāpēc es ļoti, ļoti atturētos uz 2007, 8. vai pat 9. gada, kam ir DDR2 tehnoloģija datoriem, likt virsū Windows 10. Jā, viņš strādā. Jā, var. Bet viņa kalpošanas mūsu samazināsies. Jo tas ir tāpat, kā pieņemsim vecam labam žigulītim, vai ne? Iegāst iekšā tur 108. oktāna skaitla benzīna vai nos pielikt klāt, nu, viņš izģepsies. Līdz ar to, nu, spriediet paši, 10 gadus vecam datoram nav jēgas. Runājot par piekdienas vakaru, Dace Gaila ir apstiprinājusi, tad Dace Gaila būs viena no viesiem jau 20.30 pēc Lielbritānijas laika. 20.30, tad tas ir tāds, tikko apstiprinājums saņemts, super, super. Nu ko, Kaspar, ejam tālāk, jā? Ejam, mums var. Vai var nopelnīt, Kaspar, vai tu kaut ko par šo var atbildēt? Tu var atbildēt, Helmut, tu esi lielāks fotofans. Canon EOS M100, dzirdēts, Sony A51.0, tas nav kaut kāds. Nē, es lietoju, es nezinu, nu, Canons īstenībā... Neteikti. Es par Sony neko nezinu, es Sony Alpha, un tā kā Sony Alpha ir kvalitāte, un es par M, kas bija tās M sērijas? Canon M sērija, nezinu, tiešām, tas nav datoru jautājums, Ar Canon viss ir ļoti vienkārši, skaties EOS, tas ir skaidrs, kas tas ir, un viencipāri sērijas numurs. Viens ir pāris sērijas numurs. Nē, nezinu. Nekavēsimies pie šī jautājuma. Ja tu gribi spoguļu tipa kameru, šādi te. D3, D5, Canon. T9? Nē. Pirmais ir sporta režīms. Viens, un nevis 10, ne 100, nekādi, vai 1000. D5, un jaunos ņemat 5D otrādāk. Šis ir 5D, šis ir 5D, paņem 5D Mark 3, jā, 5D, 5D Mark 4 paņem un būs labi, viss. Un uz veciem neskatieties, aizmirstiet veci, tas tāpat kā tagad pirkt jaunu iPhone 5. Nē, viss. Jā, labi. Tas ir tāds. Kādu operētāju sistēmu? Viss atkarīgs no tavas spēles prasībām. Ir spēles, kas ir izgatavotas tieši priekš Windows 10. Vecās spēles Windows 7. Viss ļoti vienkārši. Pašā spēles infrastruktūrā jau ir iekļauts iekšā. Pie kādiem parametriem viņi strādās labāk? Vai viņi strādās labāk pie Windows 10, ja viņi jaunāk spēle?
vai arī vecāku spēlētu, viņi labāk strādās par Windows 7. Viss ģeniālais ir vienkārši. Lasiet parametrus. Lasiet specifikāciju. Spēles izstrādātāji dod pietiekam daudz informāciju ar visiem performance datiem, ar visām lietām, ar ko viņi labāk strādā, kādi dzelži labāk. Pašlaik standarts ir Windows. Nē, nu Windows standarts, es saprotu. Windows 10, Windows... Tagad, šodien Windows 10 ir standarts viss. Nu jā, bet tāpēc, kad viss jaunās spēles nāk Windows 10, jā. Viņš vairs neizstrādā pēc Windows 10. Ja mēs ejam standarti, standartizēti Windows 10. Jā. Nvidia, Windows. Kartas, Nvidia kartas un Windows 10 un malcam jā. Tālāk. Jā. Kas par atvaino, iejaucos? Ir viss kārtība, es tieši to pašu gribēju arī teikt. Palīk pie Windows 7, jā? Nu, var tikt ārā no viņa, var tikt ārā. Var tikt. Bišķīt jāpamocās, bet var tikt vaļā. Windows 7 Pro vēl tiek atbalstīts un nekāda problēma nav. Vismaz līdz 18. Gada beigām viennozīmīgi. Un es domāju, kad viņam supports vēl saglabāsies par Home Premium, viņš iet uz beigām, jā, supports. Un tas ir pilnīgi normāli. Tieši tāpat kā savu laikā Windows jā. XP. Tā kā, ejam tālāk. Rekur ierakstīja, Inns ierakstīja par šo kanonu, ielika linku tieši kā meklē. Es tikko paskatījos ātru aprakstu, product details viņam ir rakstīts. Es skatos ar sensora izmēru. Sensora izmērs ir crop sensor. Crop sensors, lai saprastu, ir... Tas kvadrātiņš pa vidu. Ir jā, cik viņš... Pats. Man jāslēdz tad iekšā. Cik viņš plati atveras? Ja kurā gadījumā cik plati atveras? Un jo viņš ir mazāks, jo mazāk gaismu laidīs iekšā. Tas ir vienīgais, ko telefoni nevar izdarīt. Viņi nevar Jā. Uztaisīt un full frame, tas ir fotofilmiņas izmērs, ja es nekļūdos, fotofilmiņas izmērs. 3-5 mm, jā. Un ir super profesionāls kameras, tās ir super profesionālās, kuras iet virs full frame, viņas arī maksā nežēlīgas naudas. Ja jūs pērkat šādu kameru, šodien, 2 gadus atpakaļ bija cita likuma, šogad pērciet tikai full frame. Tas nozīmē, Jā. Ka ielaidīs ļoti daudz gaismu, iekšā būs ļoti, ļoti skaistas krāsas. Piesātināts. Tas arī ir tas, ja tu vairāk gaismu slaidi, arī tas Jā. Bija vecajās kamerās arī bijis tad citu. Tur ir daudz lietas. Es neesmu nekāds fotospeciālists, bet es zinu cilvēks, kas jau ir brīstīgs dzīvtam un jā. Viņš nekad mūžā neņems kaut kādu telefonu, nefotografēs, un būt viņam ir būt tā, vai atgādina topa antivīrus programma. Protams, nu kā topa? Kāpēc topa uzreiz? Tas, nu kuram ir tops, ja tu meklē bezmaksas risinājums, tad ņem avīru AVG, AVG vai... Starp citu, man tikko vienu brīdi tā kā pandu pa starpām kaut kur iemaisījās. Neko daudz nezinu pa viņu, neesmu lietojis. Bet, ja jums interesē kvalitatīvs antivīrus, es no savas puses varu ieteikt, nav 32, bet esiet vienreiz kārtīgi un paņemiet licencēto versiju. Nevis torrentos novādējiet kreku un pēc tam bļaujiet, ka jums viņš nestrādā pilnvērtīgi un vēl kaut kāds cits mēsls netais. Ja? Licences nemaksā dārgi, un jūs varat izvēlēties, vai jums vajag mājām, vai jums vajag darbam, biznesam, vai ļoti nopietni to... antivīrus risinājumu, ja? Nav 32 kā reiz ir tas antivīrus, kurš piedāvā ļoti plašu spektru. Jā. Zini kā, Kaspar, paskatot, Kaspar, man kā ir. Man sanāk likās, es sanāk skatījos uz antivīrusiem sekojoši. Bija mums pēc pāris minūtes palikuši līdz beigām aukcijānu. Atgādinās vēlreiz, kas notiek, ja? Un tad mēs iespējām mazliet mums... parunāt par šiem. Jā, mums ir Dell Latitude E74 340, jā. Ar Core 5 procesoru, 2,5 GHz, 8 GB operatīvā atmiņa, 500 GB ietais disks, minimums baterija tur 4,5 stundas, tas jau ir pārbaudīts, klaviatūras apgaismojums, wireless, tur divkanāli, kamera, USB 3 porti, HDMI, un tā tālāk, viss standarta, alumīnija korpus,
Silga bija pēdējā, ko es redzēju, jā. Kas 210 mārciņas. Es arī vēl cits neredz, jā. Mums pēdējā minūte aiziet. Ja kāds grib iegādāties, jūs var pārsaukt šo cenu, jā. Uz doto brīdi 210 mārciņas. Ok. Ar vislabāk, protams. Jā. Tātad, nu ko, Kaspar? Nav, 40 sekundes. Jā, nu pagaidīsim. Pagaidām tomēr aiziet tas viss, jo ir laika nobīde Facebookā, kas skatās. Mēs jau te parādījām, Facebookā vēl tikai tagad sāk. Un līdz ar to ir minūtes nobīde, tātad mēs dodam papildus to minūti, kamēr aiziet Facebookam informācijas. Citādāk sanāks tā, kad mēs pasakam šeit, nobeidzam, un cilvēki nepaspēja neko komentāros. Jo komentāri... fotoprātiem, ja es gadījumā neuzaicinu, lūdzu atgādniet man, es zinu, kolosālu fotogrāfu, kurš jau mūsu skatās šad un tad. Vienkārši latvietis no Latvijas. Džēna piegādu uz LV ir sākot no 40 mārciņām. Tā, Sandijas breikas 215 eiro. Mums ir palikuši 25 sekundes. Ok, tātad sākam atskaits punktu. 15, 14, 13, 13. 12, 11, 10. 97. 6. Starp citu, ir tāds jauns dejošanas veids, kas par zini. Es skatījos, no. kā viņš šitā taisa šitā un šitā. Jā. un ir tāds, viņam ir gora un šitās rokas iet uz sāniem un aizmuguri. Jā. Jā, ok, tātad mums izpola ir beigusies, jā. Sandijs Breidaks ir laimīgais šī datora īpašnieks jaunais. Lūdzu, sazinies ar mani pēc laiva privāti. Sarunāsim, kā tu viņu var saņemt un piegādes izmaksas visu. Arī visas datas, kas nepieciešam, lai veikt maksājumu. Sandiju apsveicam. Tik pie ļoti labu datoru, pa ļoti labu cenu. Pa ļoti labu cenu, ticiet man. Jā. Mēs sākumā skatījāmies. Ir 400, no 350 līdz 450 mārciņām maksā šādu datoru. Jā. Refurbished ir gadu garantija. Tas ir no vienas dziesmas. Kas šitā ir pa dziesmi? Jo, bāc, es nevaru parādīt. Kaspar, viņi tā... Es pabīdīju šīlas priekšu. Nu, šitāds foršs stils. Viņi gora dibenas un vienu roku uz aizmuguri pēc tam aiziet. Un man vadi traucē. Un viņi tā... foršs. Vai foršs. Kas tā pa dziesma, Džeina? Uzdrakst, kas tā pa dziesma. Es gribētu paskatīties. Ko tikai nepamanīsi YouTube un citās vietās? Starp citu, šo es pamanīju pie skolas MCKO un SIKE pie skolas dragāju šito te vaļā viens otram mācījies skatījot, baigi forši. Kas tik viss nemainās? Bumbaja. Kas par ar antivīrusiem? Jā. Man tāds jautājums tev. Iesākām sarunu. Jā, un apsveicām ar ļoti labu cenu. Ļoti labu cenu datoram. Jā. Es saprotu, ka Sandijs ir mums no rugbijas. Warwickshire. Nu, redz. Kasper? Jā. Sanāk man likās par antivīrusiem. No. Sanāk man bija, es tā skatījos, bija bezmaksas antivīrusi, bija hibrīdi, bija bezmaksas, tad bija hibrīdi, kas nāca savu bezmaksas versiju, un tad viņai bija maksas versija, kuru gandrīz neviens nepirka, un tad bija tikai maksas. Un es toreiz skatījos tā, ka Nu, kā jūs varat uzticēties bezmaksas antivīrusam, jo kompānija taču kaut kas jāpērk. Un es no savas puses domāju, nu, tas bija 90. Gada beigās, man bija loģika tāda, ja kompānija pārdod, tad viņa pelna nav, tātad viņi var taisīt savus pētījumu centrus, viņi var pieņemt labus speciālistus un līdz ar to taisīt ļoti, ļoti, ļoti kvalitatīvu produktu. Senāk man bija. Kas par ko es tikko pateicu? Antivīrus un bezmaksas. Šis saucās šī savās selektīvā dzirde. nu labi, tagad jautājums, kurš antivīrus ir antivīrus un kurš ir vienkārši līdzeklis, iespējams līdzeklis, lai ievākt informāciju? Nu, viennozīmīgi EVG nav līdzeklis, lai ievākt informāciju. Aha. Ja mēs tādā veidā skatāmies,
tādu antivīrus, kur vāc informāciju par tevi un tālīdzīgi. Nu, es pat viņus nemaz neapspriežu. Jā, ir daudz un dikti visādi Jā. bullshit security un kas tur vēl tur un bulldogs un Ah, kāds tur vēl. jā, bija bulterjers tāds bija uzlikts virsū, Jā, tas bija baigais. tur ir viss Jā. tāds viesti, jā, Jā. nu, viss liecieties mierā. Draugi mīļie, nu, paskatieties, palasiet, nu, tā ir tik daudz informācija pieejama. Viens cilvēks nevar visu informāciju apkopot un izdot ārā, jā, saprotiet man pareizi arī. Bet neuzķerēties uz kaut kādiem bezmaksas un lētajiem piedāvājumiem, ja, kas ir pilns internets. Pirms apstipriniet kaut ko, pirms kaut ko dariet, pameklējiet informāciju, palasiet, paskatieties fórumus, vēl visādas citas lietas. Tā kā ir ļoti, ļoti daudz informācijas, ja, un par katru antivīrus. Jā, ok, tātad to, jā, nu labi. Rekur, Jānis Evertāns saka. Tieši tā. Un mēs jau esam komūna, kas Jā. Cenšas strādāt tur ar lielu daudzumu cilvēku. Paskaties, kā mēs palīdzējām cilvēkiem, kuriem liela nelaime notika. Es principā esmu ļoti patīkami pārsteigts par atsaucību un arī cilvēkiem, kas centās palīdzēt. Tieši Jā. Tā arī strādā komūna. Un tas ir tieši turpinājums mūsu sarunai par to alumīnija lodi, kad būtiski nākamajā dienā mēs uztaisījām un parādījām cilvēkiem, visiem cilvēkiem, kas pieslēdzās, visi, kas izlasīja, kas skatījās, ja, vai kaut arī nepiedalījās, kā strādā komūna. Komūna izlēma. Es nekad nebija redzējis tādu rezultātu. Nekad. Un tur bija tiešām, tur bija ļoti akūta nepieciešamība. Tieši tā. Var palapoties ar mūsu latviešiem, vai ne? Jā. Starp citu visiem liels paldies no meitenēm un no mammas. Tad tur ir divas māsas un māsica un mamma un. Jā. Visiem liels paldies, kas piedalījās. Es iztīrīju sev visu, kas man bija. Man nekas daudz nebija. Pēc tam nākušā dienā es atjēdzos ar Helmutu, ko man tagad darīt, un es sazvanījos ar Kasparu, un mēs izvilkām ārā kriptu, kas man bija. Kaspars man atkal palīdzēja pārvest viņu naudiņai, vēl pirms šī laiva es vēl teicu, Kaspar, Dankšo, maini turpina mainot, un viss atkal būs forši. Paskaties, Kaspar, NOS nopirka, MacBook. Ņujorkā, jā. Strādāt izņemot pārlociens vēpas, ne, tad cenas vairs nav tādas kā kādreiz, un tā ļoti pilzinās worldwide cenām. Tieši tā, Džēni, jā, Apple sen jau vairs neizceļās ar cenu dažādību pa reģioniem. Jau kādu laiku jau. Helmuts mums uzkārās. Helmuts uzkārās? Jā, tu esi uzkāries, ne, bet es tev dzirdu. Ok, labi, es uzlošu jautājumu un uztaisīšu sev tlēs restart, ja? Davai uztaisa restart, jā. Un jautājumu uzliek uz ekrāna. Un... Jā, vakar, tas to jautājums jāzina. Jā, vai, 520, jā, ļoti. Jā, kā jaudīgi datori, viņi ir labāk pat E-sērija. Vēl labāks ir W-sērija. Ar tiem, bet jā, īstenībā ļoti labs. Jā, tu esi atpakaļ. Jā, paldies. Jā. Paldies, ka esi no, paldies, jā. Tad labs dators šis te, ja? Aha. Ok, un jā. Reku, Džēni saka, paldies, ka veltat uzmanību. Galvenais, ka cilvēks labs. Tā, paldies vēlreiz. Tā, un video montēšana un tev vēl arī ir bīst. Ok. Tā. Lai. Tā tad viss ir šis. Aha. Tas ir Fortnite, Dance Moves. Ok, es paskatīšos. Man liekas, kas par tā. Jāiziet uz klubu. Un tur ar jāgar masteriem vai citām lietām paņemās. Tas šitas ir baigi forši. Ja ir foršā kompānija,
ka visi šito dod vaļā, ja noķert īsto ritmu, tas ir tāds. Tieši tā. Tur jābūt baigi labi. Tur jābūt baigi labi. Ok, vai Kaspar? Vērts izmēģināt, ko nepopulāru vismaz Latvijā. Lasīs ļoti labs atsaugs par tīmīru zimu Blackview, tieši par triecienu izturīgiem telefoniem. Tā kā paņem katiņu 60. No Caterpillaru, no tā. Jā. Un lūdzu tev triecienu izturīgais, ko tu meklē? Oh, Dievs, mīļi cilvēki, Es gribat kvalitatīvu preci, es gribat triecienu izturīgu, visu nu ņemat normāli. Ko jūs meklējat? Nu, ķīniešu zīmos, nu tāds Blackview, nu, kaut kur ir dzirdēts, jā, nu, kādreiz bijis, ko, nu, nav nekādas informācijas. Viņi nāk aug kā sēns pēc lietas, ne katrs tiek cauri. Saprotiet? Tātad tu teiktu, nē, labāk, jā. Bet varbūt viņi, Ja viņš man jā. Būtu šeit uz vietas, es viņu būtu pārbaudījis, viņu notestējis un pateicis, paskatījies, jā, viss, nu, tak jāpalas ir apraksts, ir jāpaskatās, ko cilvēki runā par viņu. Vēl jāievāc informāciju. Ja jūs pērkat telefonu, kurš ir mazpazīstams vēl, nu, tak māte Google, ir tik daudz informācijas, ja viņa ir. A ja nav informācijas, tad jums viņa arī nevajag. Lasat referents, lasat atsauksmes. Tas ir pats galvenais bīdītājs visā. Palasiet atsauksmes par manu veikalu ekocenu Google. Tad vienkārši aiziet un palasiet. Un jūs sapratīsiet, kā es strādāju. Es nesaku, ka viss ir pozitīvs. Ir arī negatīvs atsauksmes, ir arī cilvēki neapmierināti. Bet ja palasa tekstu, ko viņš ir uzrakstījis, tad saprot viņa izglītības līmeni un vispārējo. Tur nav ko apvainoties. Tā ir, internets ir brīvs visiem. Katrs var rakstīt, ko grib. Ok. Bija trendā, ok. Norekur, ok. Kāds varētu būt pielietojums kondensatoriem 10 gabalu, 10 000 mikrofonu padomu. Ir idejas? Oh, padomu kondensatoru, vai? Cik viņiem ir pieļaujumā kļūt? 5%? 1%? Tie ir militārie kondensatori vai tie ir parastie standartnieki? 10 000 mikrofarātus barošanas blokiem varētu izmantot stabilizācijai uz izeju 12 voltiem vai 24 voltiem. Ja padomju, tad viņam ir vismaz 20 gadi. Ja tas elektrolītiskais kondensators, tad pastāv iespēja, ka viņš jau ir izžūs jau no vecuma. Tā kā nezinu, vai viņam ir kāds pielietojums. Nu, reka. Ok, labi. Ko, Kaspar? Es gribu vienu lietu. Paskatīsimies. Labi, jautājums ir šāds. Nē, neko, Lauri. McAfee ir priekš manis, viņš ir miris. Labu laiku. Kopš McAfee tika uzlausts un vispārējais tur vispār ir. Es varu šādam antivīrusam nekad mūžā neuzticētos. Jā. Tas ir personīgi mans viedoklis. Lūdzu nejaukt, viņš mēdz atšķirties no pasaules viedokļa. Bet tas ir mans viedoklis. Ok. Ah, es mēģinu atrast Fortnite moves. Kurš var atsūtīt visforšāko YouTube video, kur parāda, kā Fortnite moves parādās? Kā parādās šis te... Kurš šādu te zin? Tad tas pat to Dejs stilu. Pats, tas ir tik foršs. Tas šitas ir. Reku mums saka, ka tas ir. Reku ir Arvis saka, tas ir no Fortnite spēles, o tā Deja man visi bērni tā Dejo. Backpack Kid Dancing. Tu arī redzēsi. Backpack Kid Dancing. Jā. Backpack. Backpack. Tas ir mugursoma, jā. Backpack. Ok, tas kustības nākās ir Katy Perry. Swish, un tur video klipā, kur dejo. Nu rekā. Man baigi patīk. Es uzreiz iedomājos, ko klubos. Latvijas klubos, es saprotu, varbūt 19-20 gadīgi cilvēki izspiež citus. Šeit Lielbritānijā klubi forši sadalās, un tādā ziņā var iet cilvēki čilu atpūšās. Artūrs Bubūs, labvakar, mans dēls spēlē. Helmut, pauze. Artūr, čau.
Ok, paldies Kasparam par komentāru. Kaspar, ceparnost. Kā katru reizi? Kā katru reizi? Man liekas, nereiz neesmu nolažojies, ne? 7 mēnešu laikā. Nu, nereiz nav sanācis. Nu, ja man atmiņa neveļ, varbūt, ka palabos to līdzi. Kāds? Vienreiz kaut kas bija mazliet, bet nu gadās. Vienreiz bija Dāvs Stenbergs un iebāz ar Apple barošanas bloku, nosaucot autoru to kodu, nu, čipas produktu numuru. Jebkurā gadījumā, šī informācija, kur jūs saņemat, tas ir. Jā, tas viss nāk no. Ok, Blackview ir daudz labāk, saka. Ok, Kaspar, re, kur ir šāds? Paskāros papai paviljonu Latvijā, neceros gadu. Bet bija violetā krāsā un ne no pēdējiem. Pats dzelzs strādāja ļoti labi, iekšs labs, bet viņam klaviatūra nestrādāja. Vispār neko nevarēja atrast ne ķīns, nekur pasūtīt. Mārtiņ, nav nekādas problēmas, tu vienkārši, nezinu, pareizos cilvēks. Uzrakstu lūdzu modeli, ja tev viņš joprojām ir. Man ir pieejams visas HP ražotās klaviatūras modeļi bez jebkādām problēmām. Aha. Es esmu oficiāli HP pārstāvs. Un man visi ir atsūt man modeļu numuru. Un iespējams, tu tiks pie jaunā. Nekādu. Ok, labi. Šis te ir bijis. Un es lēs turpināšu. Jā, un viņš tālāk ir. Jā, un tālāk ir šāds te. Tas ir tas pats, jā? Minus 20 plus 50 no skaitļošanas iekārtām pārbaudī strādā vienādi eksperimentiem efektīgi. Es saprotu, jā, Man ir Panasonic firmas kondensātori, man ir dažādi citi kondensātori. Nu, viņi maksā kapeiks īstenībā, ja tā ņemam. Pielietojums, kā teicu, barošanas blokos izejas pakalpē stabilizācija. Perfekti. Lietas krāmē taisi stabilizētos bloks precīzes. Visi viņiem ir, jo precīzāk viņi būs, jo viņi ilgāk kalpos un labāk būs. Nu, 10 000, jā, parasti arī ir tā. Es tikmēr izslēgšu skaņu. Nu ko, paskatīsimies, ko nozīmē šī ideja, Kaspar. Tu uz mazā ekrāna redzējis kaut ko, Kaspar, ja? Tad Jānis Šmits pirmais atsūtīja saiti, USB saiti, USB YouTube saiti, USB saiti. Kaspar? Jā, nu, davai parādi. Paskaties. Es izslēdzu skaņu ārā, man skaņu nedrīkst rādīt, neko nedrīkst darīt, ierakstīt arī nedrīkst. Un es noslēgšu nost šo te, nu labi, aiziet. Apagat, tas ir tāda. Viņš bija došiem bija kaut kāda savādāk. Šis ir tāda deja. Šis arī labs. Nu labi, šādi klubā tu nenodos. Ak, divs. Šādi arī ne. Šausmas. Nē. Fuck, Dios. Ai, chill. Ok. Labi, tas nav īpaši, jā. Tā, pamēģināsim aiztaisīt diez bailes taisīt ciet reklāmas. Ok. Tā, došiem bija atsūtījis linku tieši uz vienu. Paskatīsimies. Nu, labi. Kur ir? Ok. O, kā dod vaļā, paskaties. Ok, nedabūn banulūt. Tā, jā, neko sev dod vaļā. Elektrošapuli, jā. Tā, neko sev dod vaļā. Zin, man ir ļoti daudz īstenībā video tieši ar šapuli dans. Paskatīsimies. Fortnite. Nu labi, tas ir tāds. Nu, kur ir? Robots baiga labais. Vai kas tas tāds ir? Super. Jā. Jā, Gangnam Style, ok? Gangnam Style, jā. Labi. Kur bija tas pats galvenais? Tas tur. Ok, jā. Tu līdz visu metīsies, skatīties, jā, mums tev kaut kādi jautājumi bija. Nu labi, atvainojiet, redz, ka tik ātri neaizgāja, neatrada tik ātri tieši to vienu izvilkt ārā. Nu nekas. Jebkurā gadījumā pameklējiet tālāk, būs forši. Mēs jau pāri pa 2 stundām esam, tā kā mēs varam atļauties mazliet viņu. Es zinu, kāda programma, kuras palīdzību aizvilināt cieto diskus, mēs spārās izvilks. Mamma Google palīdzēs, tu gribi darīt to mājas apstākļus.
kas skatoties, kas tev noticis ar tiem diskam. Es zinu daudz programmas, man arī ir programmas, tikai baidos, ka viena diska atdzīvināšanai tu iztērēsi ļoti daudz naudiņas pavēlt, jo bezmaksas programmas nav. Tas, kas ir piedāvāts bezmaksas, ir vai nu triālts, kur tu var pastīties, bet izvilkt neko nevari, vai arī viņas ir pietiekami vecas, lai tu nevarētu izdarīt daudz lietas, ko varētu. Tā kā vajag daudz vairāk informācijas, lai saprast, kas tev notic ar tev cieto disku, vai vispār tu kaut ko var dabūt ārā mājas. Jā. Varbūt, ka tev jāatkur uz datu centru. Jūs man visi ļoti atvainojiet. Man tāds, jestras jautras garstāvklis ir, Kaspar, ir šitas te gadījums. Rekord, lies pēc šitā vorma sāksies. Tā kārtiņš? Ne, rekord ir šitas te. Klausis, jā. Šitas te. Tas bija baiga labais, jā. Ok. Atvainojiet. Kaspar? Raimond, mēs apmēram pirms pusstundas runājam par pačošanu un par šitiem overclockiem un vispārējā. Ja tu gribi samazināt savu datoru dzīves mūžu, nu, iespied viņam adrenalīnu iekšā. Nu? Dari, taču tu dari uz savu datoru, par savu naudu, un pēc tam neraudi, ka tev viņš pārstāja strādāt pēc kādu laiku. Tas arī viss, neko es vairāk neieteikšu. Pačot, melda, nu... Tas ir vecmamiņai viegru iedot. Apmēram līdzvērtīgi būs. Vectētiņam? Tas nav to vērts. Kaspar? Es teikšu tā. Es esmu dzirdējis tik daudz skaistus stāstus no vectētiņiem, kuri priecājās par viegrām. Nē, nu tas labi. Nu, ir to vērts. Sapratu, tas ir to vērts. Un ar šo vakaru. Es sapratu, mēs, jā, tradicionāli, jā. Mēs varam noslēgt, jā? Intrigu. Par nē, tur bija vēl starp citu daži jautājumi. Man liekas, ka mēs esam izgājām sauri. Gājām, jā? Jā. Un. Ja jūs esat Lielbritānijā, ziniet ko? Uzdāviniet vectētiņam. Ja viņam tikai prostats nav bijusi šitā te. Nu, arī es jūtu uzmanīgi tur sirds un viss. Ok, labi. Pozitīvi jums nedēļa. Trešdien tiekamies tehnoloģiju ziņās. Parunāsim mazliet par problēmām. Šeit būs pēdējais jautājums tūlītās. Jā. Kurš Bitcoin viņi paliek dārgāks video, kā zini kādu adresu, kuru dabūt lētāku stacionāram datāram vismaz 6 gadu. Vismaz 6 gabalu. Jā, zinu, pie manis, pie Gunta Vītoliņa, manšo.eu, viennozīmīgi. Un viss, lētāks adreses nav nekur cits. Agres saka, divas reizes palaid viņu jautājumu garām. No, vā. Oho, Agri, es atvainojos, es neredzu. Rekur ir. Es ļoti atvainojos, ja es kaut ko palaižu garām. Šodien tiešām. Šodien ir forša pirmdiena, ļoti forša pirmdiena. Un reku šāds jautājums. Kaspar. Rītas. Atvaino, Kaspar. Kāda atšķirības ar Windows 10 Home Pro un Workstation? Tieši tāda paša atšķirības starp Windows Starter, Windows Home Premium un Windows Pro. Home ir mājas lietotājiem, professional tas ir biznesam, un workstation tas ir topiņš pats, ko izstrādā, tur tas ir grafikas dizaineriem, tur vēl kaut ko, kas strādā uz Windows platformas. Tas jau arī viss izsaka workstation. Kādu jūs vēl gribat atšķirību? Pilnā, jebkuru home versiju tu var piemaksājot licenci, tu var pārvest par Pro vai Workstation. Ar kādu funkcionāls? Vairāk ir pielikumi dažādi iespējas programmēšanas ziņā. Tur nebija tā, ka darbam tīklā?
plašākas iespējas bija. Ar nē, workstationam tas darbā tiklā arī, jā, pro arī tas tieši, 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 ar, ar, to arī, ar to arī atšķi, man likās, ka home un, un pro, es gribu šeit gandrīz neko, kas par nezinu, palabot tu mani. Jā, tieši tā, nu, pro ir, tas ir, nu, pats izsaka jau savu, professional edition, tas ir profesionālam darbam, tātad biznesam, tātad tīklam, tātad vēl. Home, kas bija vecais Home Premium, 7. Windowsam, tad ir Windows 10 Home, ja? Nu, tas ir, nu, basic, nu, pamat viss, domāju, jā. Nu, kaut kā tā, nu, vienkārši esies, nu, ja, teiksim, parastā versija maksā kaut kāds 40 nārciņas, tad profesionāli maksā 190 nārciņas. Tur ir atšķirība, viņam arī instalācijas atšķirās. Lai gan instalācijas pāles viņam ir viens. Atšķirās, cik daudz viņš izpako ārā un kādas, kādas lietas. Kaut kā tā. Nu ko? Un ko mēs uz beigām varam pateikt? Ja jums ir jestri vestētiņi, ja viņiem nav bijusi prostatas operācija, aizsūtiet viņiem dāvanu. Agris, priekš vairākām videokartēm un workstation vislabāk. Agri bez starpības. Tur, tur nav... Operētājs sistēma tava mainīgā nepiedalās, saproti, piedalās videokārtu, un viņai ir pilnīgi... Agri, vairs... agri, ja es pareizi saprotu, tur ir runa par strādāšanu tīklā, saproti, dators tev mājās strādā viens pats, tad, kad tev viņš jāizlaiž cauri ofisa galveno serveri, tur, kur ofisa serveris, tad, kad dators strādā tīklā, tad man tā liekas bija tā, tā bija tas. Rekuri, kas par tevi uzaicināja? Jā, jā, es jau apstiprināju. Apstiprināju. Reku serveru funkcijas nāklā, tieši, tieši tie, centrāli vadāmas ir pro. Jā, tas ir visu. Profesionālais risinājums, tas ir workstation, tas ir vēl atsevišķi, jo tur tad viņš ir vairāk specifikāts, tur arī vajag vairāk speciālus dzelžus. Nu, kas ir tā kā tev Dell workstation, jā? Man ir workstations, jā. Jā. Viņš arī sver savus kilogramus 30, cik viņš sver 40. Nu, ir jaunie, pieņems, Precision 5800, 4800 un tā tālāk. Jaunie, viņi visi nāk ar workstation edition, jo viņi ir dzelži salāgot ar sistēmu. Mm-hmm. Tas ir vēl augstāks. Jā. Agri, tavām vajadzībām, točina nav vajadzības. Nu, ko Kasper? Kā tur Fortnite'ā? Jā, nu, kaut kā, nu labi, pozitīvi jums nedēļ, tagad, kā jau teicu, tiekamies trešdien, parunāsim par sasāpējušām problēmām, par tehnoloģiju atkal kaut ko mazliet, šādas tādas jaunumas uzzināsim, daži būs šokējoši, daži būtu ne tik, skatoties, klausoties, šārojiet, spiežiet laikšu, komentējiet, viss ir baigi vienkārši, jo vairāk jūs būsiet, jo labāk mēs strādāsim, vai ne? Jā, un iepriecināt savus vecētiņus. Tieši tā. Viņiem patiks. Jā. Ir vērts mainīt termopastu PS4. Ir vērts mainīt, jā. Tas ir normāli pie apkalpošanas piederošo. Ok, labi. Visiem pozitīvi. Pirms es nospiežu stop, es jums pastāstīšu. Sopranos. Es matlēks, ja nekļūtos Sopranos. Tur arī par šo lietu bija. Viena lieta. Un viens džeks, negluža vecētiņš, viņš teica. Ja es to būtu iepriekš zinājis, cik tas ir kruta, es jau sen to lietotu. Es zinātu, kur Kristaps un Pulītis pilvēr apakšā. Tas ir par vecētiņu laimi. Jā, jā, labi. Čau. Jauku visiem.